Šajā saulēnajā rītā, šajā brīnišķīgajā dienā izskatās, ka vasara mūs drusciņi vēl negrib atstāt un rudens vēl negrib atnākt. Visiem sveiki vēlreiz. Tad sveicināt arī šajā mūsu seminārā diskusijā par attīstības kultūras kā ilgtspējīgas attīstības pamats. Mums ir izdevies šoreiz šajā telpā savākt kopā pārstāvis no visām organizācijām, kuras ir iesaistītas un kuras pēc būtības ir angliski izsakoties trendsetere tajā jomā, kas saucās finanšu industrijas attīstība. Tad mums ir pārstāvēt gan Finanšu un kapitāla tirgus komisija, mums ir pārstāvēts Finanšu izlūkošanas dienas, mums ir pārstāvēts Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, mums ir pārstāvēt ārvalstu investoru padome. Pirms dot vārdus ievadu runai Latvijas Finanšu nozares asociācijas valdes priekšsēdētājai, es nedaudz izstāstīšu dažus praktiskos aspektus. Proti, tad mēs ļoti sagaidām no dalībniekiem jautājumus. Jautājums ir iespējams uzdot lietotnē Slido, ko iespējams lejuplādēt gan no Apple Store, gan arī no Google Markets, lai iekļūtu tajā aplikācijā un pēc tam tālāk būtu iespēja uzdot jautājumus, tad ir jāizmanto pieejas vārds asociācija. Un mēs centīsimies darīt tā, ka pēc katra prezentētāja, ja būs laiks, tad mēs uzdosim šos jautājumus prezentētājiem. Savukārt, ja laiks būs ierobežots, tad mēs visus jautājumus, kas būs šajā lietotnē publicēti, mēs pārunāsim pēc tam 11.15 pēc plāna, kad notiks paneļa diskusija. Tas būtu no manas viss. Paldies un vēlos lūgt Sanitu Bajāru, Finanšu nozares asociācijas valdes priekšsēdētāju teikt ievadu vārdus. Paldies. Jā, paldies. Labdien. Es domāju, ka mēs jau daudz reizes esam runājuši un runāsim nevienreiz vien par mūsu atbilstības kultūru, faktiski par ilgtspējas kultūru, jo mēs zināmā mērā šos jautājumus noteikti savā starpā sasaistam. Un, protams, ka neviens ietvars nav veidots kā pašmērķis. Ietvars kalpo tam, lai mēs nodrošinātu ilgtspējīgu attīstību un varētu virzīties uz priekšu. Šajā situācijā jāsaka, ka pārmaiņas ir ieviestas neatgriezeniski, bet, protams, šīs pārmaiņas ir ieviestas arī ļoti strauji. Tādēļ ir kaut kādas lietas, kur ir nepieciešams pieslīpēties, ir jautājumi, kur ir jāturpina diskutēt, varbūt ir kaut kādi jautājumi, kas ir jāturpina pilnveidot, un, protams, ka iespējams ir arī kļūdas, kuras ir jālabo. Tāpēc mēs esam šeit, un viens no tādiem būtiskiem jautājumiem un aspektiem, es domāju, tā ir vēlme diskutēt, un tā ir sadarbība, jo, protams, ka tanī brīdī, kad mēs runājam par finanšu noziegumiem, tanī brīdī, kad mēs runājam par finanšu sistēmu, mēs redzam, ka ne finanšu noziegumiem ir savas robežas, nedz arī finanšu sistēmā, jo finanšu sistēma ir globāla, un tāpēc sadarbība ir, es domāju, tas atslēgas vārds, kas šodien šeit izskanēs nevienreiz vien, jo mums ir nepieciešama sadarbība starp valsts iestādēm, mums ir nepieciešama sadarbība starp industrijām, mums ir nepieciešama sadarbība nacionāli un, protams, arī starptautiski. Mēs esam izdarījuši ļoti daudz, kā jau es teicu, jaunais ietvars ir ieviests. Mēs šobrīd esam arī veiksmīgi strādājuši ar Covid problēmu risināšanu. Finanšu nozare ir sniegusi atbalstu saviem klientiem. Mēs esam restruktūrizējuši Covid dēļ vairāk kā 13 tūkstoši darījumus un principā par kopējo summu vairāk kā 1,1 miljards. Mums šobrīd ir jādomā, kā doties uz priekšu, jo no mums sagaida jaunus, inovatīvus pakalpojumus, plašu spektru pakalpojumus. No mums sagaida finansējumu gan privātās personas, gan uzņēmumu. Un jebkurā gadījumā no mums sagaida tīru finanšu vidi. Un šajā gadījumā es gribētu teikt, ka šī tīrā finanšu vide nav iespējama atkal jau bez sadarbības ar mūsu klientiem, bez mūsu klientu iesaistes, bez mūsu klientu sapratnes. Un es domāju, ka mums savukārt ir jāpadomā, kādā veidā padarīt datus ērtus un pieejamus, padarīt varbūt rīkus ērtus un pieejamus, lai mēs visi varētu nodarboties ar saviem pamatuzdevumiem uzņēmēji ar biznesu, finanšu sistēmu ar saviem klientiem un kaldināt mūsu tautsaimniecības izaugsmu. Paldies, un es jums novēlu veiksmīgu diskusiju. Jā, liels paldies, Sanita, par ievadu vārdiem. Kā pirmo prezentētāju. Jā.
Un kā pirmo prezentētāju es aicinātu Finanšu un kapitāla tirgus komisijas priekšsēdētāju Santu Sampurgā. Labdien visiem! Jā, man tiešām liels prieks būt šeit un būt ar pirmo prezentāciju, runājot par ilgtspējīgu attīstību. Un tas, protams, kā jau arī Sanita minēja, nav iespējams bez tā, ka finanšu sistēma līdzdarbojas, finanšu sistēma, finanšu nozare ir aktīva tajā, un finanšu nozare praktiski atbalsta gan biznesus, gan privātu personus ceļā uz šo ilgtspēju. Tāpēc es nedaudz parādīšu to laika skalu, ko arī Sanita minēja, ka mēs vēl teiksim, 5 gadus atpakaļ īsti nenojautām, par ko vispār ir šodien stāsts. Latvija bija reģionāls finanšu centrs, mēs saskārāmies tūliņ pat ar virkni problēmām. Mēs starptautiskie partneri mums norādīja uz to, ka tas, kā šobrīd tiek izmantot Latvijas finanšu sistēma, nav pareizi, nav ilgtspējīgi, un tajā brīdī sākās mūsu ceļš, ļoti straujišs ceļš, pretīm tai kultūrai, uz kuru mēs šobrīd virzamies, kura ir mūsu mērķis, ko mēs vēlamies sasniegt. Jo faktiski gan tā sapratne ir mums ir jārealizē ļoti ātrā laikā, jo mums bija vairāki ārējie faktori, kas neļāva lēnām pārdomāti iet, jo iespējams mēs paši ar to, ka bijām ieslīguši pašapmierinātībā ar šo te reģionālā finanšu centra aktivitāti, nevarējām ieraudzīt tās problēmas, kuras jau mums bija sabriedušas milzīgas. Tāpēc es teicu, ka šis te pēdējais piektais punkts, kas faktiski šī gada sākumā, kas mums izdevās kopīgiem spēkiem panākt to, ka Latvija netika iekļauta tā saucamajā pelēkajā sarakstā, un tas ir šobrīd tas pamats, uz kuru mēs varam būvēt mūsu nākotni, mūsu ilgtspējīgu attīstību. Protams, kā es teicu, ātrā laikā mums nācās saprast, iemācīties, kā dzīvot pa jaunam. Un faktiski gan geogrāfiski un ģeopolitiski Latvija bija viena no pirmajām valstīm, kura šo te mājasdarbu ļoti ātrā tempā izdarīja, ievies šīs radikālās pārmaiņas. Tomēr mēs gribam domāt, un es ticu, ka tā ir, ka šī ir būtiska šodienas konkurences priekšrocība, jo jau mēs redzam arī pārējās valstis saprot to, kur ir jāvirzās, un mēs jau esam priekšā visiem, tad, ka jau citi tagad tikai sāk to darīt, mēs esam ļoti lielu mājasdarbu jau izdarījuši. Mēs zinām, cik ļoti daudz un dažādu diskusiju ir šobrīd par banku attieksmi pret faktiski liecina par to, ka protams, šis ir ļoti aktuāls, kā saka, aktuāla lieta, par ko mums jādiskutē, un tieši šodien arī ir šī diskusija tālāk par to, kas tad ir tie problēma jautājumi, kuri mums ir jārisina. Ja? Un te es
mēs arī mācamies un ejam uz priekšu. Līdz šim es gribētu teikt, ka viena no ļoti būtiskām problēmām ir bijusi dialogu un sadarbības trūkums. Katrs ir apmēram mēģinājis saprast, kas manā, tieši manā lauciņā darāms, bet kaut kā tās diskusijas nav vedušās tik pilnvērtīgi, bet tieši tagad mēs redzam, ka gan šī te publiskās privātās partnerības platforma, ko realizē Finanšu izlūkošanas dienests, gan mūsu kā uzrauga diskusija ar finanšu nozari, ar uzņēmēju darbības dažādiem pārstāvjiem, gan investoru padomē, gan dažādās kamerās, ir rezultējies tajā, ka faktiski mēs strateģiski visi saprotam, kas tad ir tas mērķis un kur mums vajadzētu nonākt. Protams, arī tas, ka vietējā kapitāla trūkums vēsturiski, kādā veidā Latvija ir augusi un vairojusi savu bagātību, ir ietekmējis arī šo problemātiku, jo ienākot ārvalstu kapitālam, ienāk arī risks mēģināt saprast, no kurienes šis kapitāls rodas. Un pēdējais, bet ļoti noteikti svarīgais, ir risku vadība. Līdz šim mēs esam mēģinājuši maksimāli, kā saka, deriskoties, ja, kā tas tāds šobrīd jau lamu vārds nedaudz iegājies, bet atbrīvoties no riskiem. Tā pašā laikā šobrīd, kas mums ir jādara, mums ir jāiemācās šos riskus saprast, apzināt un tos vadīt. Un tāpēc es gribētu teikt, ka šis gads tieši finanšu sektorā ir šīta līdzsvara meklēšanas starp samērīgām. Un faktiski, tātad, kas ir tas risinājums, tātad riskos balstītas pieejas ieviešana un visiem skaidra izpratne, ko tad visi šie normatīvie akti prasa un kāds ir kura pienākums un arī tiesības šo te normatīvo aktu izpratnē. Ļoti būtisks solis šī līdzsvara meklēšanā šī gada vasarā tika pabeigts darbs pie rokas grāmatas, ko mēs veidojām kopā ar Finanšu nozares asociāciju, un faktiski tātad mērķis ir šī vienotā izpratne. Bankām, klientiem, katram, kas saskaras ar šo te naudas izpētes lietu, ar risku novērtēšanas lietu, tātad kā to darīt, kā mēs vienoti saprotam to, kas rakstīts uz papīra. Un faktiski tas, tās četras svarīgākās jomas tieši ir, kā mēs novērtējam risku, kā mēs veicam klientu izpēti, ko nozīmē iekšējās kontrolas sistēma, tātad kādi ir tās elementi un cik tā ir nozīmīga. Un ceturtais ir, ko mēs daram, kad mēs saskaramies un ieraugam potenciālu aizdomīgu darījumu, potenciālu noziedzīgu nodarījumu, kā notiek ziņošana tālāk, lai tiesības sargājošās instances varētu šo savu darbu veikt. Kas tad ir jādara turpmāk? Protams, ļoti svarīgi ir, mēs turpinām dialogu, mēs skatāmies uz šo attīstības virzienu, ne tikai bankās, ne tikai kā kreditēt vairāk, bet kā vairāk attīstīt kapitāla tirgu, kā kapitāla tirgumu iestartēt, lai tautsaimniecība tiktu pie resursiem tālākai attīstībai. Tātad mēs strādājam, lai šis dialogs arī starp institūcijām Latvijā būtu ar vienu, kā saka, kvalitatīvāks. Tāpat mums ir jāturpina šī te ārvalstu un Latvijas dažādu institūciju sadarbība, šīs pašas uzraudzības koledžas, dialogi ar mūsu sadarbības partneriem, gan Starptautiskajā valūtas fondā OECD. Un pats svarīgākais, tā saucamā riskos balstītas pieejas stiprināšana regulējumā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka arī mums ir jāatzīst, kuras un jāmēģina ieraudzīt, kuras ir tās jomas, kur mums ir jāver vaļā, mūsu normatīvie noteikumi ir jāpārstrādā, un mums ir jābūt tikpat fleksibliem, dzirdot, ko runā nozare, ko runā uzņēmēji, un mēģinot izbalansēt ne tikai caur šo rokas grāmatu, bet arī tālāk jau strādājot pie normatīviem noteikumiem. Bet tai pašā laikā arī pārējiem uzņēmējdarbības nozarei un finanšu sektoram arī ir jāskatās pārmaiņu virzienā, ir jāturpina strādāt pie caurskatāmas biznesa vides, ir jāturpina karot ar ēnu ekonomiku, ir jābūt spējai saprast, novērtēt šo risku un uzņemties risku un spēt to vadīt.
Un pats svarīgākais, mūsuprāt, tas, ko mēs esam runājuši ar finanšu nozari, kas būtu šis mērķis šajā gadā, arī visā finanšu nozarē ieviest konsultē vispirms principu, tas nozīmē, ka ikvienu klientu mēs vispirms ieraugam ar nevainīgām acīm, nevis ar acīm, kas uzreiz tajā klientā ierauga noziedznieku, mēs vispirms mēģinām viņam pastāstīt, kādas potenciāli problēmas un kādas potenciāli risinājums varētu būt, lai viņa sadarbība ar banku būtu vieglāka, bet tikai pēc tam, kad šī konsultācija ir saņemta un vienalga klients nesaprot vai cenšas darīt, teiksim, neatbalstāmas lietas, tikai tad mēs, kā saka, pieņemam kardinālus mērus. Paldies, tas no manis viss, un ļoti priecāšos par paneļa diskusiju, kas tālāk sekos. Par skatījumu uz lietu kārtību un situācijas tālāku attīstību. Paldies. Par tikpat, cik mēs esam drusciņi atpaliekam no grafika, mums jau ir pirmie jautājumi, bet pagaidām tad darīsim tā, ka jautājumus atliksim uz paneļa diskusiju. Tāpēc, Santa, liels paldies. Un kā nākošo runātājs vēlos aicināt Kārlu Dneviču, certificētu noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas novēršanas ekspertu, SEB Bankas valdes locekli un Finanšu nozares asociācijas kreditēšanas komitejas līdz priekšsēdētājiem. Kārlu, lūdzu. Uzaicinājumu. Jā, no manas puses, ticiet vai ne, bet kas man pamudināja šodien šeit runāt par šo tēmu, un vispār, kas man pamudina runāt par šo tēmu, ir patriotisms, liela cieņa, liela mīlestība pret šo valsti, un man brīžam sāp, kad uzņēmēji, manuprāt, nu vai kaut kāda daļa no uzņēmējiem diezgan daudz laika tērē neproduktīvās diskusijās par to, kas ir mainījies, kāpēc ir mainījies, tā vietā, lai domātu par biznesa idejām, par to, lai domātu, kā pelnīt vairāk, kā attīstīt savus produktus un kā attīstīt savus preces. Tā kā es mēģināšu izstāstīt nu, kaut kādu iespaidu apkopojumu no savas pieredzes sarunās ar uzņēmējiem, un tas mērķis ir tiešām, lai mēs mazāk laika tērējam runājot par lietām, kas nemainīsies, kas ir uz palikšanu, un lai mēs tiešām varam tērēt laiku Latvijas koprodukta veicināšanā un palielināšanā. Un man liekas, tāds ļoti skaidrs ziņa ir, kad agrīnais kapitālisms ir beidzies. Nu, tas ir jāsaprot kaut kas varbūt tās bija ok 90. Gados, kaut kas varbūt bija ok pirms 10, varbūt pat 5 gadiem tas ir beidzies. No bankām sagaida nesaindētu vidi, kurā mūsu bērni dzīvos. No pārtikas uzņēmumiem sagaida, kad viņi saprot, no kurienes viņi pērk izejvielas, viņas nav radioaktīvas, saražotā pārtika nenoder pāri bērniem, pieaugušiem un tā tālāk un tā projām. No jebkura ražotā ir kaut kādas ekspektācijas no sabiedrības, ka viņš vietējā upītē nelaiž iekšā tur kaut kādas pārpalikumus. No finanšu nozares, ticiet vai ne, arī ir konkrētas ekspektācijas. Un tās ekspektācijas ir, ka mēs neļaujam sabiedrību saindēt, ar ēnu ekonomiku, ar korupciju, ar daudzām lietām, kurām, teiksim, tas nu, gala izpausme ir noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Tā kā, nu, tas ir tas, ko sagaida no bankām. Kaut kur jāsaprot arī, ka tas nav nekas jauns. Nevelta Eiropā ir darbs pie AML 5. Direktīvas, 5. Nevis pirmās, nevis otrās, nevis trešās, bet 5. Tā kā tēma pati par sevi nav jauna, bet, protams, Latvija ir dēļ vēsturiskām kaut kādām kļūdām un neatbilstībām ir salīdzinoši enerģiski metusies nu, direktīvas ieviešanā dzīvē, un tāpēc varbūt mums tās pārmaiņas, lai gan viņas notiek visur un viņas ir neizbēgamas, kaut kur liekas kādam varbūt pa strauju. Tas pamat koncepts, man liekas, ir tāds, ka ja tev ir nauda, kurai pie tevis nevajadzētu atrasties, vai nu tev kā privātpersonai, vai nu tev kā uzņēmumam. Ja tā tas ir, jā, tad šis attiecās uz tevi un tev vajadzētu par to satraukties un tev vajadzētu varbūt mainīt savus darbības veidus un savus naudas iegūšanas veidus. Savukārt, ja atbildi ir nē un pie tevis nav nauda, kura likumīgi nevarētu pie tevis atrasties, nu tev nevajadzētu ne par ko satraukties, izņemot par to, kad jā, būs jāatbild uz vairāk jautājumiem, bankas uzdos vairāk jautājumus, tev būs tiešām jāparāda, ka tā ir nauda, kas likumīgi pie tevis var atrasties. Tad vienmēr jāspēj pierādīt, no kurienes nauda, pašam saprast, kas tev notiek kontā un citiem spēt to paskaidrot. Nu, man liekas, tā konceptuāli runājot, nu, nav pārāk daudz prasīts. Es saprotu, ka ir kaitinoši tie jautājumi no bankām, es saprotu, ka kādreiz liekas, ko viņi tur lien man dvēselē, bet atkal tas nav nekas personīgs, tas tiešām ir par to, ko sabiedrības sagaida no finanšu sektora,
un finanšu sektors nu, ir ļoti būtisks tajā, kad sabiedrība nav saindēta un sabiedrība teiksim, nu, spēj darboties caurspīdīgi, godīgi un adekvāti. Kas, man liekas, arī svarīgi ir teikt, ka nodokļu nemaksāšana un kukuļi arī ir tādi nu, noziegumi, kas paši par sevi ir noziegumi, bet kas izraisa saucamo noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Līdz ar to uzņēmēji bieži sūdzās, kad bankas lien tur, kur bankām nav jālien, uzdod jautājumus, kas neatiecās uz banku darbību, bet nu, vēlreiz noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijā, naudas atmazgāšanā, tie ir predikatīvie noziegumi. Un, teiksim, no manas pieredzes, tāda stāstiņa, kur pēc tam uzņēmēji varbūt sūdzās, ka nu, ko tur banka iejaucās manā biznesa modelī, ir, manuprāt, nu, ja viņus izstāstītu jebkuram uz ielas, diezgan saprotam, ka tur tomēr varbūt kaut kas nav bijis sabiedrības interesēs un, nu, piemēram, uzņēmējs ir kaut ko nopircis kaut kur ārzemēs no laba respektabla piegādātāja, piemēram, par $100 un pārdot to tālāk Latvijas slimnīcai par $300. Nu, starpība ir kaut kāda peļņa, bruto peļņa $200, kas lielā daļā vai nu mēģinam izņemt skaidrā naudā, vai tiek izņemt skaidrā naudā, kaut kāda daļa tiek pārskaitīta par konsultācijām, kaut kāda daļa tiek pārskaitīta juristiem, kaut kāda daļa tiek izmantota šķietamiem marketinga pasākumiem un tādām darbībām. Uzņēmējs nesaprot, kāpēc banka pēkšņi lien viņa dvēselē, un jūs taču neesat valsts ieņēmumu dienests, un kas tie pa jautājumiem un kāda jums daļa. Kāpēc es nopelnu tik daudz? Atkal vēlreiz es gribētu teikt, ka, nu, ja mēs uz ielas izstāstītu vidējam cilvēkam šo stāstu, viņš tomēr teiktu, ka varbūt ir sabiedrības interesēs paskatīties, kur tad tā nauda, kur tad tā starpība paliek, un kāpēc tas darījums tāds ir, un vai tur tiešām ir biznesa loģika apakšā vai nav. Nu, fantastiska filma, man liekas, Krustēvs, kur tiešām ir par tādu agrīno kapitālismu, kur sākumā ir kaut kas nelikumīgs, pēc tam jau mēs sākam otrajā sērijā veidot legālus biznesus un no tā nelikumīgā attālinamies. Trešajā sērijā mēs jau ziedojam baznīcai, jau esam ziedotāji un cienījam sabiedrības locekļi. Un man liekas tā, ka ja jūs visas tās trīs sērijas redzat, tad jūs tajā trešajā sērijā saprotat, kāpēc tas Krustēvs vai tas cilvēks tur tiek tirpināts un kāpēc viņš varbūt tās līdz galam sabiedrībā netiek pieņemts. Ja jūs atrauc skatītos tikai trešo sēriju, tad liekas, nu, kas tad tur? Cilvēks ir cienījams sabiedrības loceklis, viņš ziedo baznīcai, viņš tur tiekās ar pāvestu un tā tālāk un tā projām. Tur taču nav nekas slikts noticis, bet naudas atmazgāšanā ir jāsaprot, ka ir trīs etapi. Pirmais etaps ir, tad izdarīja kaut ko sliktu, pie manis nonāca nauda, kas pie manis nevarēja atrasties. Otrais etaps ir pludinu viņu biznesā vai paralēli nodarbojos ar biznesu. Un trešais etaps ir, es jau to naudu esmu integrējis, es gribu, lai visi man uzskata par foršu un par godīgu sabiedrības locekli. Jāatcerās, ka tā trešā sērija ir emocionāli vissmagākā. Latvija kaut kur varbūt dažos aspektos ieiet tai trešajā sērijā un kaut kur nu, tiešām tas kaut kādas asumas mums rada. No klienta puses, man liekas, no amerikāņu filmām visi ir redzējuši, kad tiesas priekšā tur roku uz bībeles un zvēr stāstīt patiesību, pilnu patiesību un tikai patiesību. Un uzsvars postpadomju telpā ir uz pilnu patiesību. Pilnu patiesību, un pēc nu, tādas amerikāņu definīcijas tā būtu melošana, ja jūs nestāstat pilnu patiesību. Pilnu patiesību ietver to, ka jūs atklāti, jūs esat cilvēks, kam nav ko slēpt, jūs pasakat savus kaut kādas vēsturiskās kļūdas, jūs izstāstat, kas jums varbūt tās ir labs, kas ir slikts, un jūs to visu esat gatavs gan tiesas priekšā, gan kaut kādā gadījumā arī, ja banka paprasa un jums tā kā nav ko slēpt, jūs arī to pilno patiesību varat izstāstīt. Manā pieredzē bieži problēma rodās, kur uzņēmēji nobīstās no bankas, no finanšu nozares, algo juristus, tad juristi tur sāk stāstīt, ka nē, stāsti bankai kaut ko citu, sataisīsim līgumu, parādīsim kaut ko. Un kādreiz, nu, godīgi, forši un labi uzņēmējies, atvainojos, nonāk problēmās ar finanšu iestādi, tāpēc, ka juristi vai kaut kādi konsultanti ir tiešām devuši jocīgus padomus. Labākais padoms, ko jūs varat paņemt, ir pats no sevis, tad saprot savus darījumus, pastāst bankai savus darījumus, tev nevajadzētu juristu, tev nevajadzētu konsultantu, lai to tu spētu izdarīt. Ir tāda filma ar Jimu Kerriju, Mēlis, Liar, tur viņš vienu dienu nespēja kā jurists melot, un viņam zvanīja viens klients, kurš visu laiku iekļuva nepatikšanās ar likumu, un viņš tam klientam tajā dienā, ka viņš nespēja melot, viņš deva sekojošu padomu, viņš teica, beidz pārkāpt likumu, un viss būs kārtībā, un viss ar tevi būs labi.
Un man tā filma iespiedusies atmiņā, man liekas, bieži tas ir labākais padoms, ko jurists vai konsultants var iedot. Mainies, beidz pārkāpt likumu, saprot savus darījumus, paskaidrot to citiem, nesāc virpināt tur kaut ko taisīt, kaut kādus līgumus vai kaut kādus šķietamus pamatojumus. Uzņēmuma nākotne, protams, pieder uzņēmējam. Banka nav skolotājs, uzņēmējs nav skolnieks. Skolā kaut kur, ka mēs neesam, teiksim, profesionāli pieauguši, liekas, ka mēs mācāmies dēļ mammas, dēļ tēta, dēļ skolotājs. Nu, pieaugušo dzīvē tā nevajadzētu būt. Uzņēmuma nākotne pieder pašiem uzņēmējiem. Uzņēmējiem jāsaprot, ka vides prasības, sabiedrības prasības ir mainījušās. Man ir jāmainās līdzi pirmkārt dēļ sevis. Tātad pirmkārt dēļ sevis man ir jāspēj atbildēt par saviem darījumiem. Jā, dažiem Latvijas lielākiem uzņēmumiem manā pieredzē tiešām ir pat viens papildus darbinieks, kurš nodarbojās ar atbilžu sniegšanu bankām. Nu, tie ir daudzu tūkstošu darbinieku lieli uzņēmumi, kur ir liela sankcija riski. Jā, diemžēl pasauli mainījusies, bet tad es gribētu teikt, ja jūs ražojat pārtiku, jums ir pārtikas drošības tehnologs, ja jūs ražojat tur, nezinu, no mazuta kaut ko citu, jums arī kaut kāds tur drošības tehnologs, jā, sadarbībā ar finanšu iestādēm un par to finanšu sistēmu. Jā, iespējams, jums kādam lielam uzņēmumam tiešām vajag vienu cilvēku, kas nākotnē ar tiem jautājumiem strādā. Bet uzņēmumu nākotne pieder jums, nav bankas skolotājs, jums pašiem ir jāspēj atbildēt par savu nākotni. No finanšu nozares tāds vienkāršs uzstādījums, ko tu nesaproti, tas nav ok. Un, nu, ja tur ir kaut kādas kriptovalūtas un kaut kādi tur pusmiljoni klejo kriptovalūtās, nu nav. Bankai ne spēja, ne iespēja saprast tur to izcelsmi, kur tas radās un kā radās, un tad vienmēr ir tāda piesardzīga nostāja. Ja jūs nespējāt paskaidrot, tur nezinu, mēnešu laikā vai kā, un banka nespēja saprast, tas nebūs ok. Un tas kaut kur nonāk pretrunā ar mūsu tādu vispārēju juridisku izpratni, un es redzu arī daži ļoti augstu stāvoši Latvijas politiķi varbūt pārprot to juridisko konceptu, bet man liekas, es varīgi pateikt, ka finanšu nozara vai bankas nav tiesa, cietumā neviens netiek likts, līdz ar to nav tā, kad ir prokurors, kurš savāks pierādījumus, ka klients dara kaut ko sliktu, tad klients atspēkos, tur būs advokāts un tā. Dārgie draugi, tā nav tiesa. Darbojās noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanā princips, kas saucās reverse burden of proof. Tātad katram ir jāspēj parādīt, kāpēc man kabatā ir, nezinu, 100 eiro, kāpēc man uzņēmumā ir 10 tūkstoši eiro. Man ir jāspēj pierādīt un parādīt, no kurienes man ir nauda. Nevis man tagad ir jāsaka, a, jūs pierādiet, ka man nauda tur ir nelikumīgi iegūta. Nē, šis nav cietums, šī nav tiesa, nevajag tos vispārējos juridiskos principus izmantot tur, kur viņi nav attiecināmi. Tā kā atkal pārtika ražojošam uzņēmumam ir jāparāda, kad es spēju saprast, no kurienes es pērku izēvielas, es nesaindēju bērnus pārdodot to saražoto tālāk, tāpatās arī finanšu nozarē ir reverse burden of proof, man pašam ir jāatbild par sevi, man jāparāda, no kurienes nauda. Nevis man tā, nu, puicīski vai bērnišķīgi jāsaka, ka, nu, tu pierādi, no kuriem tad es nelikumīgi viņu iegūtu. To ir ļoti svarīgi atcerēties. Praksē ļoti svarīgi arī iesaistīto personu raksturs un vērtības, jūsu reputācija, un tas arī kādreiz izšķiroši, kur liekas, nu, ko tad jūs no manis visi izvairaties, un ko tad jūs ar mani negribat sadarboties. Un pats pēdējais tāds stāsts par lauku disko, nu, Latvijā aptuveni 15 bankas, nu, tad pieņemsim, ir kaut kāda lauku diskotēka, kur ir 15 foršas lauku ciema meitenes ieradušās uz diskotēku. Viss ir palikušas gudrākas, 15 meitenes iegūšas augstāko izglītību. Un tad ierodās viens ciema puisis, nu, kuram ir tāda viduvēja reputācija, zināms, ka viņš tur mēdz slikt uzvesties, mēdz tur pret meitenēm slikt izturēties, darīt visādas muļķības un tā tālāk. Un tad viņš uzlūdz uz deju pirmo meiteni, viņa atsaka viņam, viņš uzlūdz otro, viņa atsaka, uzlūdz trešo, viņa atkal atsaka. Nu, beigās, kas notiek? Viņš ir zils no dusmām pret visām 15 meitenēm, viņas visas nesaprot, ko viņas dara, un tā vietā, lai pats būtu gatavs mainīties un padomāt, ka, hei, tās meitenes ir iegūšas augstāko izglītību, nu, ja visas 15 ar mani tā kā negrib draudzēties un dejot, var jau būt tās ir kaut kas, ko es varu izdarīt. Tā kā, nu, man liekas, nebūsim tajā lauku disko līmenī, mainīsimies līdzi laikam. Jā, būs kaitinoši jautājumi, būs vairāk jautājumi, bet... Būs labi, un Latvijas ekonomika noteikti atradīs veidu, kā šito visu sagramot, gluži tāpatās, kā visas citas valsts to ir spējušas izdarīt. Un baņķieriem pēdējais message, man liekas, ir svarīgi ar nepārspīlēt
vērtējot pagātni ar šodienas acīm. Nu, tā ir tāda kļūda, kuras arī redzu, kur bankām ir vieta izaugsmē, kur varbūt par pārāk mazām lietām tiek uzdoti pārāk daudz jautājumu, vai ar šodienas acīm tiek vērtēta notikuma pagātnē. Un ja kāds 92. Gadā ir kaut ko privatizējis, nu, man liekas, nebūtu labi šodienas acīm teikt, ka hei, es nesaprotu, kā tu tur privatizēji vai kā tas notika. Varbūt tās tajā 92. Gadā viņš tiešām bija tur labākais, enerģiskākais, ētiskākais cilvēks un nekas tur slikts nav. Un tas ir piemērs ar to bērnu sēdeklīti. Nu, man liekas, 90. Gadu sākumā nu, nevadāja neviens apkārt bērnu sēdeklītī. Bet tas nenozīmē, ka mēs bijām neētiski, negodīgi, ka mēs nemīlējām bērnus. Pat ja tie bērnu sēdeklīši bija pieejami, viņi bija pieejami Amerikā, Zviedrijā, viņi nebija šeit pieejami, mums tā laika tikumi un likumi to neprasīja. Bet šī laika tikumi un likumi prasa bērnus vadāt sēdeklīšos. Nu, šī laika tikumi un likumi prasa saprast arī naudas izcelsmi. Tā kā, paldies, tas viss no manas puses. Manuprāt, ļoti vienkārši, ļoti saprotamu valodu par ļoti foršiem piemēriem. Cik es redzēju Kārļa prezentācijas, vienmēr Kārlis izstāsta kaut ko interesantu un kaut kādā foršā veidā pasniedz. Lūk, vēlējos vēl specifiski atgādināt par tik, par cik mēs drusciņi atpaliekam no grafika. Mēs ļoti gaidam jautājumus un arī paneļa diskusijā šos jautājumus arī centīsimies atbildēt. Vēl vienreiz atgādinu, ka jautājums ir iespējams uzdot lietotnē Slido, ko var lejuplādēt gan Apple Store, gan Google Markets, un šis te kauts, kas ir jāievada, lai pieslēgto šeit konkrētie diskusijai ar asociāciju. Nākošajam vēlētos dot vārdu mūsu kolēģei Ilzei Znotiņai, finanšu izlūkošanas dienestu vadītājai, principā cilvēks, kam mēs principā varam pateikties lielā mērā par to, ka mēs neesam tur, kur mēs varējām nokļūt. Ilze, vēlnēs tev liels paldies par iespējas un ar ļoti nepacietību gaidu tavu stāstījumu. Klausītāji, labrīt, kolēģi. Es gan biju domājis, ka man vajadzētu atstāt to slaidu Kārļa lauka disko, jo man nav sagatavot prezentāciju, un es ar ļoti lielu interesu gaidīju, ko Kārļs prezentēs, jo es jau biju mazliet iepriekš redzējis. Par lauka disko runājot, nu, varbūt, ka tā ir taisnība. Pateicoties man, jūs neesat nokļuvuši lauka disko, kur mēs visi tur tā jocīgi dejot un nezināt, kā uzvesties īsti. Bet no otras puses, Kārli, ņemot vērā, cik daudz mēs ar tevi esam diskutējuši par šo te fenomenu, un mēs pilnīgi viennozīmīgi, man liekas, esam vienā, tā teikt, laivā un izpratnē par to, kas ir darāms, man gribētos varbūt nu, pretējā dzimuma iemeslu dēļ iebilst, ka tas lauka disko baigi labi neizskatījās, jo patiesībā tas nozīmē, ka visas 15 meitenes aizgāja mājās nepadējošas. Tas puisis nesaprata, kāpēc, ja? Jo iespējams, kamēr meitenes mācījās augstskolā, arī viņš vairs nav tik slikts, un patiesībā mēs visu laiku runājam par kaut kādām tām lietām, par kurām arī šodien ir diskusija par dialogu nepieciešamību. Un mana tēma bija tieši par to, kādā veidā mēs uz risku balstītu pieeju varam arī caur dialogu labāk veidot. Man ir tādi diezgan duāli sajūti, jo man ir daudz skarbu vēstījumu. Tas ir droši vien iemesls tam ir tāds, ka finanšu izlūkošanas dienas tagad ir pamanījuši visi Latvijas iedzīvotāji, un ne tikai Latvijas iedzīvotāji. Mēs saņemam sūdzības gan par uzturlīdzekļu nemaksātājiem, gan par dārziņu kooperatīvu priekšsēdētāju. Nu, kā, protams, mēs arī saņemam parastās tradicionālos ziņojumus par aizdomīgiem darījumiem un iespējamiem noziedzīgiem līdzekļiem. Un tā skaitā mēs saņemam arī sūdzības par to, un esam spiesti skaidrot, ko tad mēs esam izdarījuši šajos divos gados. Un šīs sūdzības nāk no visdažādākiem līmeņiem, no uzņēmēja parastā, no uzņēmēja neparastā, tā no tā puiša lauka disko, no saimes deputātiem, no valdības, no bankām beigās un arī no dažādu nozaru asociācijām, kas saka, ka paklausieties jūs tas, ko jūs esat izdarījuši, patiesībā ir ar ugunsmetēju esat dedzinājuši un nodedzinājuši visu, un tagad ir gan labs uzņēmējs, gan slikts uzņēmējs. Faktiski ir izdzīts kaut kādā jocīgā vidē, kurā vairs nav iespēja attīstīties ne valstī, ne uzņēmē darbībai kopumā. Un es varu sākt piekrist. Ja vēl kādu laiku atpakaļ es domātu, par ko mēs runājam, tad, kad bija startautisks spiediens, tad neviens neiedomājas, ko tā pateikt, bet tagad man šķiet, ka tomēr tas vektors sāk noslieties par labu tam, ka ir nepieciešams skaidri un skaļi pateikt, ka Latvijas valdība ir izdarījusi savu mājas darbu.
Mēs neesam iekļuvuši pelēkajā sarakstā. Bija ļoti būtiski, lai tas notiktu, un nenormāli daudz cilvēku bija iesaistīts, sākot ar valdības pārstāvjiem, dažādām iestādēm, dažādām finanšu institūcijām. Un liels paldies Finanšu nozares asociācijai par to, ka ļoti iesaistījās Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamerai, ārvalstu investoru padomei un daudzām citām asociācijām un uzņēmējiem kopumam, regulatoriem, protams. Bet tagad, kad mēs esam izdarījuši šo savu mājas darbu un šajā pelēkajā sarakstā neesam nokļuvuši, man šķiet, ka tagad ir pienācis laiks tomēr mājas darbu darīt tiem, kuriem profesionāli tas arī ir jādara. Proti, pašām bankām beidzot ir jāsāk darboties tādā veidā, lai, un tas jādara, protams, gudra un izprotoša regulātora vadībā, tādā veidā, lai ekonomika neciestu, lai neciestu valsts konkurētspēja, lai neciestu katrs atsevišķais uzņēmējs. Jo runājot līdzībās par lauku disko, šis puisis, iespējams, bija tajā laikā ļoti bravūrīgs. Tajos 90. Kad visām meitenēm viņš jau patika, viņš bija tā kā atstāja labu iespaidu. Un tagad pēkšņi izrādās, ka tās meitenes ir kļuvušas tik tiklas. Un pēkšņi viņas vairs nezina, kā paņemt tādu risku, kas patiesībā ir jāņem. Augsta riska klients nav nekas tāds, no kā vajadzētu izvairīties un obligāti viņam teikt nē. Puisis ar dīvainu reputāciju, viņam ir jāpastāst, kāpēc tas vairs nedarbojās. Kāpēc šodien mūsdienās ir modē nevis nolaistas bikses un liela cepura galvā vai kā tam līdzīgi, bet tagad ir cita veida stils un cita veida pieeja un cita veida pieeja arī tam, kas tev ir jāpaskaidro par šo naudu, kas tev ir tavā kabatā. Es gribētu teikt, ka ja mēs to nemācēsim darīt un ja mēs vēl joprojām būsim tik pārprasti, pareizi, tad cietīs gan mūsu valsts, gan cietīs arī katra konkrētā banka, kuras uzdevums patiesībā ir gūt peļņu. Un ļoti augsta riska vidē, nevis kā savādāk. De-risking, jeb šī deriskošana, ja tu laikam Santa teici, ir kas tāds, kas nekad nav bijis FATF plāns. FATF jau 2017. Gadā ir izdevis ļoti nepārprotams vadlīnijas, ka de-riskings patiesībā rada pilnīgi negatīvu pretēju efektu. De-riskings ieved tos uzņēmējus, kas vai nu vēl nemāk pastāstīt par savu biznesu, vai tos uzņēmējus, kas viennozīmīgi ir kaut kur uz robežas, galvenokārt pateicoties sliktajiem uzņēmējiem jeb noziedzniekiem, kas savukārt daudz naudas tērē, lai popularizētu šo te savādāko nepareizo pieeju, ieved pilnīgi citā vidē, ieved mazāk regulētos finanšu pakalpojumu sniedzēju kanālos, ieved citos, vai daudz vairāk veicina skaidras naudas apriti. Tātad no tās vides, kurā finanšu institūcijai būtu pienākums skatīties, kontrolēt un patiesībā palīdzēt valstī, nodrošināt šo te uzraudzību pār finanšu plūsmām, mēs aizdzenam ne tikai uzņēmējs, bet arī individus, privātpersonas mazāk regulētos tirgos, mazāk regulētos sektoros. Un man šķiet, ka tas ir diezgan nepārprotami, ka šobrīd mēs jau šo fenomenu vērojam. Vērojam jau šeit Latvijā. To mums parāda gan mūsu pašu finanšu izlūkošanas dienas veiktais pētījums par to, kā Lietuvas finanšu tirgi tiek izmantoti, kur iespējams uzņēmē pat neapzinās, ka viņi uzreiz savu šādu te pārēju no Latvijas finanšu sektora uz Lietuvas finanšu sektora, piemēram, maksājumu iestāžu vai elektronisko naudas iestāžu izmantošanu kaut kādā veidā sevi apzīmogo, varbūt pat nepamatot, bet tomēr apzīmogo. Un ir viennozīmīgi skaidrs, ka mēs negribam šādu deriskingu. Valdība nekad nav plānojusi šāda veida deriskingu, kad tiek atteikt, ka banka atsakās no augsta riska klienta vai augsta riska klientu kategorijām vienkārši tā. Dažādu, pat īsti nekontrolētu apsvērumu dēļ. Bankai ir jāmāk nevis atteikties no riska, bet izprast un vadīt to risku. Un es gribētu teikt, ka par deriskingu runājot, droši vien, ka ir svarīgi atcerēties, deriskings nav nekāds AML, jeb noziedzīga līdzekļu legalizācijas jomas fenomens. Deriskings var būt dažādu apsvērumu dēļ, prudenciālu, nezinu kādu, varbūt peļņas apsvērumu dēļ, finanšu krīžu dēļ,
un gal galā reputācijas jautājumu dēļ. Man šķiet, ka mums ir pienācis laiks veidot citu kultūru, un to kultūru mēs vismaz finanšu izlūkošanas dienestā veidojam caur dialogu, caur nepārtrauktu dialogu gan veidojot ziņojumu nacionālo risku novērtējumu, gan pēc tam atbalstot sektorālos uzraugus, veidojot sektoru risku novērtējumu un sagaidot, ka katrs atsevišķais indivīds, katra atsevišķā banka vai cita finanšu institūcija veidos savus individuālos risku novērtējumus. Un ar šo ir vēl ļoti nopietnas problēmas. Tāpēc, ka tikai retā banka ir patiesi novērtējusi savus riskus un patiesi dod signālu par to, ar kādiem riskiem viņi ir gatavi strādāt, ar kādiem riskiem nav gatavi strādāt. Un arī tikai retā banka, kāpēc es esmu tik pārliecināta to sakot, tāpēc, ka dialogs, kādu mēs veidojam finanšu izlūkošanas dienas, tā paredz arī to, ka mēs katru nedēļu tiekamies ar katru atsevišķo banku un sniedzam viņai atskaiti par to, kā mēs redzam viņas darbību tieši attiecībā uz ziņojumu kvalitāti, attiecībā uz dažādu veidu darbībām, kas mums tad ienāk informāciju. Un pēdējos pāris mēnešus mēs tādā veidā esam satikušās ar pilnīgi visām bankām. Un es viennozīmīgi redzu, ka nevis banka, un es nerunāju par visām bankām, es gribētu teikt, lai gan, protams, es jau paredzu liels pārmetums savā virzienā, ka es atļaujos kādu uzlielīt, bet es atļaušos uzlielīt. Es gribētu teikt, ka man ir ļoti liels prieks strādāt ar Svedbanku, ar Sebbanku, ar Citadels banku, un ir dažas bankas, ar kurām man galīgi nav prieks strādāt. Šīs bankas izmanto iespēju, ka valstī vēl joprojām ir diezgan haotiska pieeja šai risku vadībai, un caur šādu te, nu tādu vēl nelielu neskaidrības elementu, vēl joprojām turpina nevis uz risku balstīt pieeju, nevis vada savus un menedžē savus riskus korekti, bet faktiski izmanto situāciju un ļauj mums visiem kopīgi sajusties slikti, jo sūdzības nāk tieši par šādām bankām. Ko es gribu teikt? Mums ir sagatavot pietiekami daudz risku, dažādu risku novērtējumu. Bankas ir informētas par šiem risku novērtējumiem. Tagad ir pienācis laiks šos risku novērtējumus izmantot korekti un šos augstā riska klientus, nododot informāciju gan savām vadībām, gan saviem akcionāriem, šos augstā riska klientus uzņemt, apkalpot, strādāt ar viņiem, bet, protams, ieguldot attiecīgu investīciju atbilstības departamentos un atbilstības profesionāļos. Mums ir jādarbojas tādā veidā, lai būtu konkurētspējīga ekonomika gan valsts līmenī, gan jūs pašu. To meiteņu, kas atbraukušas no augstskolām līmenī, kad jūs tiešām saprotat, ka tas puisis patiesībā varbūt nav nemaz tik slikts. Nu jā, mūsējais, nu jā, vēl joprojām tāds apbružājies, bet nav slikts, mēs varam viņu ņemt pie sevis. Valsts nav skolotājs. Tur bija norāda, ka banka nav skolotājs. Valsts nav skolotājs, bet mēs varam būt dialogā, un mēs gribam būt dialogā. Mēs gribam atbalstīt jūs, un tāpēc mēs redzam šo dialogu gan caur tātad mūsu sadarbības koordinācijas platformu, kas ir šis PPP, gan starp caur to, ka mēs dodam jums norādes, jums bankām, citām finanšu institūcijām norādes par to, kad iesniegties ziņojumi nav kvalitatīvi. Šeit es gribētu ļoti uzsvērt, tad, kad jūs prasat saviem klientiem skaidrojumu, neaizmirstiet. Ja jūs jūtat, ka jums būs jāziņo, neizdariet neko tādu, lai varētu teikt, ka jūs esat atklājuši informāciju par to, ka jūs ziņosiet. Tas gan ir būtiski. Un visbeidzot, es domāju, ka ļoti būtiski ir, ja valsts kā dialoga partneris varētu veidot tādu dialogu, kā mums šobrīd sāk veidoties saistībā ar Baltkrievijas uzņēmumu apkalpošanu Latvijā, kad mēs veidojam tā saucamās smilšu kastas vai zaļos koridors, lai varētu kopīgi saprast, kādā veidā regulātors var bankai iedot komfortu par to, ka ir OK, ņemt šādus klientus, kādā veidā banka var paskaidrot, par kuriem jautājumiem bažas un kādā veidā mēs, finanšu izlūkošanas dienas kā vadošā iestāde, varam atbalstīt visas puses. Paldies jums, un es ceru, ka tajā lauka disko beidzot mēs visi satiksimies un būsim viens otram patīkami. Paldies! Liels paldies, tas ir vienkārši ļoti patīkami dzirdēt vēlreiz apliecinājumu gan no regulātora, gan no finanšu izlūkošanas dienesta, arī no bankām, un arī no, arī no valsts institūcijiem par to, ka starp mums notiek dialogs,
Viņš noteikti ar katru brīdi uzskata arvien labāk, un tā dialoga rezultātā mēs visi kopā mainīsimies un uzlabosim to lietu kārtību tādu, kādu ir vajadzīga, lai attiecīgi attīstītos gan Latvijas ekonomika, un vienlaicīgi tiesim šī attīstība nenotikt arī uz Latvijas ekonomikas reputācijas rēķina, kas, ko mēs zinām, mērā bijām iedragājuši, bet šobrīd mēs strādājam, lai to visu jautājumu atrisināt. Un kā nākošo runātāju es vēlētos pieteikt Zlatu Elksnīza Šķirinsku, kur pārstāv ārvalstu investoru padomes valdi. Zlatu, lūdzu. Es šodien ļoti daudz, ko esam dzirdējuši. Man tiešām bija ļoti interesanti klausīties gan par to, ko plāno FKTK, gan par to, ko plāno mūsu FIU. Tā kā vadībā gan, Kārli, man liekas, ka ļoti interesants ievads par to, ko tad domā un kā vajadzētu mainīties uzņēmējiem. Es dotajā brīdi pārstāvu tieši ārvalstu investoru padome, kas ir organizācija, kas apkopo tiešām investors, un pagājušo nedēļu mums bija liels pasākums ārvalstu investoru padome, kur es ceru, ka jums bija iespēja vai no apskatīties, un ar valdību mēs esam runājuši par vairākām lietām. Ārvalstu investoru padome jau vairākus gadus runā par finanšu noziegumiem, un īstenībā vēl vairāk mēs runājam par ēnu ekonomiku un to apkarošanu. Pieņemsim, tas, ko es iemācījos pagājušo nedēļu, ir tas, ka Latvijā mums ir pēc būtības dubultais tāds risku profils. Ja? Viens profils, kas ir saistīts ar mūsu vēsturi, ja, ko mēs mainīt nevaram un ko mēs vienīgais, ko mēs varētu darīt, ir tikai strādāt ar tās sekām. Un otrais ir mūsu nākotne, un tas ir pēc būtības lielāku tiesu ir saistīts ar ēnu ekonomiku. Un šajā gadījumā es domāju, ka mums būtu pareizi domāt par to, vai un kam un kādā veidā cīņā ar ēnu ekonomiku varētu pastāvēt, jo pēc būtības, ja mēs skatāmies no investoru skatu punkta, šīs ir viens no aspektiem, kas attur ieguldījums, godīgus ieguldījums. Ja? Ja mēs domājam, ka ārvalstu investors ieraudzīs korupciju vai ieraudzīs nodokļu nemaksāšanu un tā tālāk sāks ziņot, es gribētu pateikt visticamāk, nē. Viņš vienkārši pagriezīsies un aizies uz citu valsti, kurai viņš uzticās. Līdz ar to, kā ārvalstu investoru padomu, mēs esam strādājuši un runājuši par vairākiem riskiem, un es gribētu teikt, ka skaidrs, kā no uzņēmēja viedokļa ir svarīgi tikt galā ar vēsturi, kas ir noziedzīgu līdzekļu legalizācija un kas ir Latvijas tāda vēsturiskie formāti, par ko Santa ļoti labi ir pastāstījis, bet no uzņēmēja viedokļa ir svarīgi tas nākotnes efekts. Ko mēs daram ar korupciju, ko mēs daram ar ēnu ekonomiku un vēl vairāk kontekstā ar to, ka mēs visi saprotam, ka zināmā mērā kaut kāda ekonomiskie efekti no Covid un no pandēmijas laikā eksistē. Mēs arī saprotam, cik daudz līdzekļus arī valsts taisās ieguldīt infrastruktūras projekties, celtniecības projekti, kuros ir iesaistīti visi šie ēnu ekonomikas, varbūt riska faktori, un līdz ar to tas ir ļoti svarīgi un būtiski, cik dotajā brīdī labi mēs pārvaldam visu šo riska bāzi. Es gribētu uzslavēt, un īstenībā arī pagājušo nedēļu to, ko mēs runājam ar valdību, es domāju, ka liels ceļš ir padarīts, un tiešām cepuri nost visiem, un kolēģis, jūs esat saņēmuši, manuprāt, pilnīgi godīgi nopelnītu atziņu par to, ko jūs esat izdarījuši. Taču es gribētu pateikt tomēr, ka ir vērts padomāt, kā sadalīt šīs te darbības un kā varētu runāt un darīt, lai tieši tas līdzsvars starp vēsturisko un nākotni būtu tā kā būtu vietā un viņš būtu nodrošināts. Un ja mēs runājam par atbilstības kultūru, es gribētu teikt, ka mēs kā ārvalstu investori
Padome vienmēr esam teikuši to, ka atbilstības kultūru nevar sagaidīt gadu vai divu gadu laikā. Atbilstības kultūru dažreiz veido 10 gadus, 5 gadu laikā. Mums ir jābūt arī bišku pacietīgiem un īstenībā mācīties no tām kļūdām, ko mēs pieļaujam. Ja, jo tas, kas negrib atzīt savas kļūdas, vai es gribētu teikt, ka bieži vien mēs arī saprotam, arī ar mūsu bērniem. Es nezinu, kā jums, bet, nu, pieņemsim, ja es sāku bērniem draudēt ar kaut ko, ja viņi kaut ko nav izdarījuši, tad viņi nenāks un man nepastāstīs, ko viņi ir izdarījuši, varbūt, ko ir vērts. Tajā brīdī, kad mēs pieļaujam, ka bērns var kļūdīties, ka viņam var paslīdēt kāja un ka viņš ir gatavs mācīties no savām kļūdām, manuprāt, šīs ir tas brīdis, tad, kad mēs varam sākt domāt un runāt par atbilstības kultūru. Un jautājums par atbilstības kultūru sastāv no vairākam lietām. Un es gribētu pateikt, ka manuprāt, viena... Nu, tā kā vienota pieeja pilnīgi visiem varbūt nebūs derīga. Mums ir jāatrod specifiskais veids, kā mēs spējam atbalstīt atbilstības kultūru, bet dažādos līmeņos, dažādas detalizācijas pakāpes un tam, kam tas ir nepieciešams. Jo pilnīgi viena pieeja būs vietējam uzņēmumam, visticamāk būs cita pieeja celtniecības uzņēmumiem, visticamāk cita pieeja būs bankām, visticamāk cita pieeja būs fintekiem. Un to ir jāsabalansē, jo pilnīgi viena pieeja nederēs. Ja? Un tad, kad mēs runājam ārvalstu investoru padomē, man liekas, ka un kas varbūt dotajā brīdi neļauj šīs te atbilstības kultūrai tiešām iedzivināties, ir nesodamības sajūta. Viņa eksistē joprojām, mēs varētu par to strīdēties, bet es gribētu pateikt, ka nesodamības sajūta veidojās no visa posma efektivitātes, sākot ar identificēšanu, izmeklēšanu, prokuratūras darbību un arī tiesas. Un kamēr, es domāju, ka mēs gan sabiedrība, gan arī atsevišķi tirgus dalībnieki neredzēs, ka ir pilnīga korelācija un pilnīga efektivitāte un saskaņotība visos šajos procesos, es gribētu pateikt, atbilstības kultūra klibos. Viennozīmīgi. Un tas, nu, teiksim tā, laika posms, kamēr mēs viņu varēsim iedzīvināt dzīvē, būs ļoti ilgs. Un ārvalstu investoru padomi pārsvarā par šo arī runā. Mums ir vairāki pozīcijas papīri, kuri jūs noteikti varētu paskatīties mūsu pieejam, mūsu mājaslapa, kur mēs runājam par visu procesu, kur mēs runājam par lietām, kas ir nepieciešamas tieši šī procesa uzlabošana. Un būsim realisti arī, mums bija ļoti laba saruna arī ar tieslietu ministru, kurš arī ļoti atbalstoši ļoti daudz procesu uzlabošanai. Un tas, ko es vēl gribētu pieminēt, un mēs šeit vairākas reizes esam runājuši par pazīsti savu klientu konceptu. Un es gribētu teikt, ka joprojām šīs koncepts dažiem ir pilnīgi saprotams un zināms, un dažiem viņš ir pilnīgi jauns. Tad es gribētu aicināt mums visiem nevis tiekties kādam, kuram tas būtu ļoti labi pazīstam, un nu, respektīvi, lai būtu tāda gradācija, bet mēģināt standartizēt un centralizēt šo te pieeju, lai uzņēmumi, kuri strādā dažādās jomās, varētu iegūt līdzīgu rezultātu. Un es esmu ļoti liels piekritējs un es atbalstītais tādai kopējam risinājumam, kas varētu būt par pazīst savu klientu nu, kaut kādus veidola, jo šīs palīdzēs pirmkārt mācīties viens no otra, standartizēt prasības, bankām apmainīties ar informāciju krietni raitāk, mācīties par paterniem un skatīties viņu kopumā ekonomikas, vairāk tiešām dabūt to līdzsvaru
Un es gribētu pateikt tādu dialogu gan starp FKTK, gan arī ar finanšu izlūkošanas dienestu. Un tiešām, ja mēs runājam par ilgtermiņa risinājumu, manuprāt, kā mēs varam to darīt, un tas ļoti labi atbilstu nu, tā kā digitalizācijas, mūsu valsts digitalizācijas un inovācijas nu, tādam turpmākam solījumam. Līdz ar to paldies, skatāmies uz visu posmu, būvējam atbilstības kultūru un tiešām investējam Latvijā. Paldies! Zlata, liels paldies par viedokli, par redzējumu jauna uzņēmuma puses. Ja tagad mēs uztaisīsim 15 minūšu pauzi, kur mēs pārkārtosim drusciņu telpu, lai mēs varētu sagatavoties paneļa diskusijai, kur lielākā daļa no prezentētājiem arī piedalīsies un joprojām aicina visus skatītājus un klausītājus iesūtīt jautājumu šai paneļa diskusijai. Atgādinu vēlreiz, kad lietotne sauc Slido, piekļuvs kods ir asociācija. Vēlreiz liels paldies visiem prezentētājiem, ar lielāko daļu no jums tiekamies jau tālāk paneļa diskusijā, un tad šobrīd mums ir pauze līdz precīzi 11:15. Paldies!
Sveiki visiem vēlreiz. Mēs esam atpakaļ ar paneļu diskusiju. Mums ir neliels sastāvu izmaiņas. Tad šoreiz paneļu diskusijā būs pārstāvēti. Sākšu no vienas malas. Tad Jānis Enziņš, kas ir Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras valsts priekšsēdētājs. Zlata, kur jau prezentēja, Santa, Ilze, Laila Mediņa, kas ir tieslietu ministrijas valsts sekretāra vietniece un vadīšu moderējušo pasākumu. Es mans Solis Upinieks, es esmu Finanšu nozares asociācijas darbības atbilstības komitejas lietas priekšsēdētājs vienlaicīgi Citadel banka valsts noceklis atbildīgais par compliance jautājumiem. Lūk, liels paldies par jautājumiem, kas ir iesūtīti. Saraksti, teiksim, tā paliek ar katru brīdi garāks. Es saprotu, ka ļoti daudz būs jautājums Santā, iespējams, kaut kas būs Latvijā, noteikti būs kaut kas Ilzē, bet es gribētu sākt varbūt tās ar Lailu. Tās lietas, kas ir mainījušās, tad divos gados mēs redzam, ka ļoti daudz, kas ir mainījies banku regulējumā, ir daudz, kas ir mainījies finanšu izlūkošanas dienas darbā. Kas ir mainījies visā šajā kontekstā arī valsts pārvaldē visās valsts institūcijās, lai atbalstītu šo kopējo cīņu pret noziedzīgu iegūtu līdzekļu legalizāciju? Tas, kas mainījies pavisam noteikti, ir izpratne par to, kas ir naudas atmazgāšana. Es kā reiz vēl pāris dienas atpakaļ apdomāju, ka vēl 2-3 gadi atpakaļ par naudas atmazgāšanu un tiesības sargājušās iestādes runāja par teikanas nozagšanu un pēc tam izmantošanu tējas vārīšanai. Un tad tā ir tā atmazgāšana, jo tagad viņi legāli izmanto uzvārīt tēju sev. Un tas, ko mēs saprotam ar šo noziedzīgo nodarījumu, kāda tām ir ietekme un ko tas patiesībā sevi ietver, man liekas, tas ir kaut kādā ziņā gadsimtu garš stāsts attīstības ziņā, un man liekas, tas ir milzīgs pārmaiņas tik īsā laika periodā, jo īpaši, ka tas attiecās uz tik tādām parasti lēnām un konservatīvām iestādēm, kas ir tiesības sargājušās iestādes un tās, kas ir apkārt. Un, es domāju, jaunā iniciatīva par ekonomisko lietu tiesu, par vēl stiprāku kapacitāti tiesības sargājušās iestādēs ir signāli, ka tas paliks tikai vēl un vēl stingrāk, un tā ir lieta, kas nemainīsies. Krimināla likuma un krimināla procesa likuma mēs nemainīsim, tikai padarīsim stiprāku. Mm-hmm. Jā, liels paldies. Papildus jautājums, es zinu, ka ļoti daudz šobrīd tiek ieguldīts darba, lai padarītu Latvijas biznesa vidi caurspīdīgāku, tai skaitā no uzņēmuma reģistrācijas viedokļa, no informācijas par uzņēmumu patēras labumu guvēja viedokļa. Kādas mēs paredzam nākotnes attīstību attiecībā uz uzņēmumu reģistru un šo datu kvalitātu un attiecīgi šīs informācijas ir tālāk izmantošana? Ja mēs pievēršamies jau tajā pozitīvajā pusē, kas ir atbalsts uzņēmējiem un uzņēmumu reģistrs, tad laikam tās lielākās izmaiņas, kas ir sagaidāmas arī turpmāk, ka tie gadījumi, kas būs vienkārši un ikdienas, būs standartizēti un pātrināti un faktiski automatizēti līdz tādai pakāpei, ka klients varēs pats sevi apkalpot uzņēmumu reģistrā un vairs ne dienu, bet stundu laikā saņemt sev vēlamo rezultātu. Bet ja gadījums būs netradicionāls, sarežģīts vai ar grūtībām, tad būs sarkanā gaisma un mēs tā mazliet savā starpā smējāmies, tad būs pētīšana līdz zemes vidum un atpakaļ, līdz lieta būs skaidra, jo tas, kas arī šeit ir būtiski jāuzsver, ja uzņēmumu reģistrs kādreiz bija faktu un notikumu fiksācijas vieta, tad mēs šobrīd redzam, ka uzņēmuma reģistrs ir tā vieta, kur mēs pārbaudām, kuros gadījumos juridiskai personai ir tiesības iegūt Latvijas jurisdikciju. Mhm. Okay, skaidrs. Labi, paldies liels. Es nākošais jautājums būtu Enziņa kungam. Un viens no klausītājiem skatītājiem uzdod jautājumu par to, ka kaut kur pat kā pazudu par to, teiksim, vai pat tiešām tas tā arī uzņēmē ieskatā ir, ka tās mūsu paaugstinātās saimnieku prasības tik tiešām ir kaut kas, kas tā globāli attur mūsu no investoru piesaistes, tomēr tā darīšana ar atsevišķiem izolētiem specifiskiem gadījumiem. Tie, kas redzēja sākumu, es laikam pārstāvu to čali, kur nedējo meitenes tajā lauku disko. Bet nopietni runājot, tad faktiski par investoriem noteikti, kas Latvijā vajadzētu prasīt, tas mazāk pie manis, bet kas attiecas uz vietējiem uzņēmējiem, tad skaidrs, ka mēs diezgan daudz signālus saņemam, jā, ka tur bankas prasa visu kaut ko un šit, ka nepamatoti prasa un kāpēc tik daudz un konta atvēršanas
garākas, dārgākas, nu, tādas signālas mēs saņemam, bet tās ir tādas varbūt individuālas sarunas. Mēs īstenībā esam arī pasūtījuši šobrīd, jāsap citu, bijušos Citadels indeks, kas nu, mērķi tad uzņēmēja konfidences, tad mēs esam šogad pārņēmuši šī indeksa tā kā mērījuma turpināšanu šogad. Un otrs indeks tagad septembra mēnesī vai oktobra sākumā viņš būs gatavs un tur kā papildus jautājumi bez šiem te sentimenta jautājumiem mēs ielikām arī visu šīs compliance lietas un nu, kā uzņēmē jūtās jo vienliet kā man šķiet, ko mēs varbūt dzirdām, bet nu, otrs ir kaut kā tiešām visaptvaroši un profesionāli izmērīt, tad mēs redzēsim kaut kādus datus par to. Tas, ko mēs no individuāliem gadījumiem dzirdam, nu, arī pārfrāzējot mazliet uz to lauku disko, tad, jā, mēs redzam situācijas, ka tās meitenes dažas, viņas saka, jā, nu, es jau tā kā padējot, bet uzsauc man to dārgāko kokteili pirms tam. Nu, tā ir viena lieta, un patiešām, jā, mēs zinām situācijas, kur tas lauku čalis, nu, aizbrauc uz pilsētu dansot, jā. Kreditējās, apkalpojās, nu, tajā pilsētā, piemēram, Vācijā ņem kredītus un apkalpojās. Un tur arī var saprast, es nezinu, vai tādā Vācijā, piemēram, nu, šī te, nu, beigās tās izmaksas uz mēroga efektus, uz, nezinu, varbūt viņiem procedūras ir kaut kā savādāk, viņi vēl kaut ko nav ieviesuši. Bet, nu, finālā, jā, ir tiešām gadījumi, kur mēs zinām, kur apkalpojās Latvijas uzņēmumi. Jā, viņus apkalpot šeit, bet salīdzinot cenu šeit un Vācijā, viņi ir Vācijā. Ja? Un, bet es domāju, ka nu, tas jau arī ir, kāpēc mēs šo diskusiju, diskusija ir vajadzīga, un lai mēs kopīgiem spēkiem nonāktu pie tā, lai mēs no tās lauku disko tiešām nu, kļūtu par pilsētu īstenībā, ja, un beigās kaut kā visi te sadancotos. Tā kā savēlkot kopā, tad visaptvarošāk mērījumi būs, es domāju, oktobra sākumā, sajūta līmenī, nu, uzņēmē ir, protams, nu, tādā ar zināmām bažām par to procesu. Ja. Lata varbūt uz kaut ko nu, ja, iebilst. Jā. Tas, ko es varētu varbūt papildināt, ārvalstu investoru padome, es domāju, nevienā brīdī nerunā par to, kā atbilstības kultūrai nav jābūt. Man liekas, ka to vispār ir jāslēdz no dienas kārtības. Tas, par ko ārvalstu investoru visvairāk runā, ir par godīgo konkurenci. Un šī te godīgā konkurence izpaužās caur to, ka ir vienādi spēles noteikumi visiem. Un ja ir korupcija un ēnu ekonomika, šī godīga konkurence nevarētu pastāvēt. Līdz ar to es gribētu pateikt, ka no ārvalstu investoru viedokļa tas ir vairāk cīņa par godīgo konkurence nekā jebkas cits. Mhm. Slatlīdus, paldies. Jā. Santu, ir jautājums no auditorijas ir vai un kad un kā Finanšu un kapitāla tirgus komisija plāno ieviest konsultē vispirms arī savu ikdienas komunikācijā un sadarbībā ar uzraugāmo tirgus dalībniekiem, jo pašlaik tikai soda. Jā, nu droši vien tas ir bijis kaut kāds mūsu paterns, tā to varētu teikt, bet varbūt neattaisnojoties par to, kas tad ir darīts pagātnē un kas varbūt tās šobrīd ir cita prakse. Es gribētu teikt, ka jebkura arī mūsu klienti, kas ir visas finanšu iestādes, ko mēs uzraugam, mēs cenšamies nekad nesodīt, pirms mēs neesam brīdinājuši, pirms mēs neesam jau vairāk kārtē par to diskutējuši. Bet tajā pašā laikā es pēreiz gribu arī pateikt, ka arī mēs esam ceļā uz izcilību, mēs neesam vēl tur nonākuši. Un šeit es vienmēr gribu, un es arī ar kolēģiem diskutējot un stāstot, saku, ka katrai lietai ir kaut kāds dabīgs process. Tā kā mēs negaidam pavasarī iestādot sēklu zemē, ka jau tūlīt pēc nedēļas jau augļus rausim no koka, tā mēs arī nevaram sagaidīt, ka pāris nedēļu vai pat gada laikā mēs pilnībā varam izmainīt sistēmu. Mēs viņu mainam lēnām soli pa solim, mēs mācam savus cilvēkus, rādam ar savu piemēru, ar šīm diskusijām, kur mēs vēlamies nokļūt, mēs mainamies, bet mēs neesam izcili arī savā pusē. Tāpat tās, kā neviens no mums droši vien nav izcils, un to, tas ir pirmais atzīt to, ka mēs arī mēdzam kļūdīties, mēs arī gribam kļūdīties citreiz,
mēs gribam būt stipri, tās kļūdas atzīt un paskatīties, ko mēs varam darīt šodien un savādāk, lai tās kļūdas mainītu un kļūt atkal labāk. Ja citiem vārdiem, es pareizi saprotu teikt to, ka regulātors neuzskata sodīšanu kā vienīgo veidu, kādā veidā stimulēt tirgus dalībniekus ievērot likumdošanas prasības, pēc būtības tirgus dalībniekiem pašiem tas ir jāsaprot, un sods ir tikai galējais mērs gadījumā, nu, ja pavisam visi slikti un tādu prakses komisiju pamazām Protams, izdzēst. Protams, tā tam būtu jābūt, un tā tas noteikti arī būs nākotnē, un es gribu teikt, ka mums ir ļoti daudz, vienkārši ir laikam sliktā ziņa tā, ka publiski izskan tikai tie sliktie piemēri. Neviens tas piemērs kur mēs esam pabeiguši pārbaudi ar ļoti labu iznākumu, tas netiek publiskots. Varbūt pati, varbūt kāds no tirgus dalībniekiem izdomās un par to pastāstīs, jo mēs par to nestāstam. Mums likums uzliek tiesību un pienākumu paziņot tikai tad, kad ir administratīvais process un ir piemērots sots. Bet es gribu pateikt, ka ir daudz vairāk to gadījumu, kad mani kolēģi atgriežas no arī no klātienes pārbaudēm bankās un apdrošināšanas sabiedrībās, kapitāla tirgus emitentos, ja, kuros ir konstatēts, jā, varbūt ir dažādi uzlabojumi vajadzīgi, bet mēs novienojamies par pasākumu plānu, un tas notiek, un nekāda sodīšana nenotiek. Okay. Ja? Vai, piemēram, tiek izteikts brīdinājums, kas arī ir, protams, jau kā soda mērs, bet tas nav tādā monetāra sots, teiksim, tādā vietā. Okay. Skaidrs, un liels paldies. No klausītājiem, skatītājiem ir jautājums konkrēti Ilzē. Es pēc jautājuma kontekstu nojaušu, ka tas ir subjekts. Un subjekts vēlās noskaidrot, vai ir plānots ieviest pasākumus par ziņojumu rezultātu, ko sniedzot ziņotājam, lai ziņošanas subjekts var lemt par risku maz no šiem pasākumiem. Es to saprotu tā, ka tajos gadījumos, kad likuma subjekts, kuram ir jāziņo par iespējami aizdomīgiem darījumiem finanšu izlūkošanas dienestam, saņemtu, es tā interpretēju, varbūt nu, pa katru ziņojumu atgriezenisko saiti, viss slikti vai viss labi vai... Es pieņemu, ka šajā gadījumā ir jautājums par to, vienkārši kādas tās tendences, teiksim, nākotnē, teiksim, pie kādas metodikas finanšu izlūkošanas dienas plāno pieturēties attiecībā uz ziņojumiem nākotnē un atgrieznisko saiti par konkrētiem ziņojumiem visdrīzāk. Jo pietiekoši bieži arī likuma subjekti var izdarīt kaut kādas papildus secinājumus attiecībā pret to klientu, atkarībā no tā, kāda informācija jātiek saņemt no finanšu izlūkošanas dienas par šīm aizdomām. Nu, droši vien, ka tur būtu atšķirīgi jāvērtē dažādi subjekti. Ja mēs runājam par banku sektoru un, piemēram, lielākajām auditoru kompānijām vai lielākiem advokātu birojiem, tad nu jau tagad ir vairāk kā divus gadus mēs tiekamies vismaz ar bankām, jau noteikti divus gadus ar šiem pārējiem subjektiem šajā gadā, kad mēs sniedzam pārskatu par ziņojumu kvalitāti. Tātad, proti, tas, ko mēs darām, mēs nekādā gadījumā nevaram atbildēt par katru konkrēto ziņojumu. Tiesa gan mums ir izveidots cits mehānisms, un es esmu, lai gan mani iestādi pēc definīcijas nevarētu būt konsultē vispirms, bet mēs tomēr to darām tādā nozīmē, ka ja subjekts, jo īpaši tāds subjekts, kas nav liela institūcija, bet individuālie subjekti, proti mums ir gan notāri, gan advokāti, gan grāmatveži, kuriem ir ļoti ciešs kontakts ar klientu un viņa ziņojums finanšu izlūkošanas dienestam varētu tik diezgan viegli identificēts un klients varētu saprast, kurš tad ir sniedzis šo informāciju par aizdomīgiem darījumiem, tad tas, ko mēs darām šī, nu, ja tā varētu nosacīt savu konsultē vispirms procesā, mums ir izveidota sadarbības koordinācijas platforma, kurā subjekts piezvanot mums var vērsties un mēs nodrošinām konfidenciālu vidi, kurā mēs šo ziņojumu pieņemam. To izmanto šo platformu ļoti bieži un visbiežāk tieši finanšu institūcijas, gadījumos, kad ir skaidrs, ka pārtraukt darījuma attiecības ar klientu būtu nepareizi un daudz pareizāk būtu turpināt uzraudzīt, ko tad šis klients dara, lai patiesībā noķertu to īsto, tā teikt, noķertu lielāko noziedznieku, nevis varbūt kādu mazu pārmīnieku tikai. Līdz ar to ne atbildi uz jautājumu, vai mēs dosim par katru konkrēto ziņojumu ir tā nedarīsim. Bet mēs subjektiem dodam pārskatu par to, kāda viņa ziņojuma kvalitāte un cik daudz no viņa ziņojumiem nonāk tiesības sargājušās iestādēs. Tad jau, protams, arī paši subjekti var mēģināt izdarīt secinājumus par to, cik kvalitatīvi viņi ziņo. Es gribētu teikt, ka ļoti būtiski ir, ka tikai finanšu institūcijas un varbūt es izceltu īpaši notārus ir tie, kas ļoti
kvalitatīvi ziņo, ne visas finanšu institūcijas, bet viena daļa. Pārējie subjekti vēl daudz būtu ko mācīties, vēl daudz būtu ko darīt. Ziņojumi ir ļoti atsevišķi tikai gadījumi, ļoti mazi ir šo ziņojumu. Un līdz ar to, nu, es teicu, ka sāciet varbūt vairāk nākt pie mums uz dažādu veidu sanāksmēm, ko mēs organizējam. Mēs ļoti daudz veicam dažādu veidu apmācības. Tad jūs labāk sapratīsiet, kā veidot savu risku novērtējumu. Nevis no tā, kad mēs pateiksim jūsu ziņojumus, aizgājus tiesību sargājušo iestādi. Mēs esam tikai starposms, buferis, tā teikt, starp privāto sektoru un tiesību sargājušām iestādēm. Mēs neesam gala instance. Pat tad, ja mēs nosūtam tiesību sargājušām iestādēm šo ziņojumu, mūsu šī latiņa ir pamatotas aizdomas. Tas nenozīmē, ka pamatotas aizdomas obligāti pabeigsies ar lats pieminēto tiesas spriedumu. Jā, paldies. Viena no lieta, ar ko es zinu, arī likuma subjekti saskaras ar zinām regularitāti, jo īpaši attiecībā ar tiem klientiem, kuriem ir ilgstoša sadarbība vai šiem te klientiem sākotnē naudas līdzekļu izcelsme, ir kaut kad pagātnē. Viens jautājums, kas ir vienmēr izraisa kā minimums ilgas pārdomas un nevienmēr ar gatavu atbildi un gatavu lēmumu, ir analizējot klientu. Un tas ir jautājums pie katra no jums. Kā jums liekas, kas būtu tā saprātīgā robeža, cik tālu pagātnē kāpties atpakaļ attiecībā uz klientu naudas līdzekļu vai labklājības izcelsmi klienta izpētes ietvaros? Nu, droši vien, kad es varu sākt, jo mēs esam tie galvenie vētītāji šiem te pagātnes mantojumam, par ko Zlata runā, un tas bija tieši no manas pagājušās nedēļas prezentācijas ārvalstu investoru padomes diskusijā. Ja mēs runājam par tiem riskiem, ko mums ir radījusi šī pieeja, ko pagātnē mēs izmantojām valdības līmenī, sakot, ka mēs esam finanšu centrs, tad, protams, mēs esam spiesti šobrīd analizēt dažās, jo īpaši likvidējumās akcijas kredīti iestādēs, šo pagātnes mantojumu. Ļoti daudz ir nogulsnējušies līdzekļi Latvijas dažās bankās, kas ir ienākuši Latvijā pasen. Pēc tam tērēti dažādiem luksus pirkumiem, jahtām, privātām lidmašīnām, mācību maksai Lielbritānijas privātajās skolās vai dārglietām un kam citam, bet naudas līdzekļi ieplūduši Latvijas bankā jau ir ļoti sen. Es teiktu, ka šie gadījumi ir tādi, kur viennozīmīgi mēs uzskatām, ka mēs redzam, ka līdzekļu izcelsme visticamāk ir noziedzīga, un šādos gadījumos mēs, protams, uzskatām, ka bankai ir pienākums ziņot mums, vai nu kādai citai institūcijai ir pienākums ziņot mums, un šādi līdzekļi ar lielu ticamības pakāpi būtu pakļaujami tiesību sargājošo iestāžu izvērtēšanai ar gala rezultātu iespējamu konfiskāciju. Ja mēs runājam par tādiem šiem riskiem, kas radušies ir no vietējā, tā teikt, riska profila, kas ir dažāda veida, varbūt nodokļu, strukturēšanas ļoti tādas fantāzijas pārbagātas, ja, vai varbūt netik fantāzijas pārbagātas, vai kāda cita veida, teiksim, labuma gūšana no publiska iepirkuma, negodīga vai kā citādi, tad es teiktu, ka tur droši vien, ka būtu vērts tomēr nogriezt kaut kādu saprātīgu robežu. Un nu, mēs zinām, ka ir nozieguma noilgums gan attiecībā uz šo te noziedzīgu līdzekļu legalizāciju ir diezgan pailgs, 12 gadi. Bet es nedomāju, ka mums būtu jārekomendē bankas skatīties tik tālā pagātnē. Es domāju, ka mēs runājam par to, ka tomēr ir saprātīgs periods. Katrai bankai tas būs savs droši vien. Bet nu, mēs vismaz finanšu izlūkošanas dienestā nedomājam, ka teiksim, 12. Gadā notikuši darījumi kaut kas tāds, kas mums šobrīd būtu tā prioritāte, ko vērtēt. Mēs gribētu skatīties uz nesenākiem darījumiem, uz nesenākiem darboņiem. Jā, Santu, varbūt tās turētu arī pakomentēt to, ko minēja Ilze, jo ja tad pētot klientu, tad nav likuma subjektiem jākaipjās apakaļ uz 12. Gadu, un arī regulators nesagaida, ka klienta izpētes lietās eksistēs dokumenti par 12. Gadu, ja mēs skatāmies šobrīd kalendārā un rāda septembra vidu 20. Gadā. Noteikti, jā, mēs arī nesagaidām, ka tas notiek tik tālu. Tad, kad mums ir bijušas diskusijas arī ar bankām,
kā vienu no tādiem ļoti saprātīgiem atskaites punktiem mēs esam diskutējuši, ka tā varētu būt tas brīdis, kad Latvija ievies nulles deklarāciju, kad arī visi tie brīži, kad, bet tas arī ir jau pārāk tālu. Tas ir pārāk tālu, jā. Bet ja ir ļoti neskaidra un tiešām ļoti samudžināta lieta, tad kāds ir arī tā kāpies atpakaļ līdz nulles deklarācijai. Ja? Bet es arī gribu tikai teikt, ka mūsuprāt saprātīgi, es teiktu tā, es nebaidīšos nosaukt, ir 5 gadi, ja? Kur mēs varētu paskatīties un sākt kāpties atpakaļ, jo ja tajā laikā faktiski tas klients ir bijis, nu, pieņemsim, tā ir privāta persona, ja? Ja viņš ir bijis jau kādā no komerc bankām šeit klients. Nu, mēs pieļaujam, ka tomēr nu, nav tā arī banka sēdējusi tur arī pirms 5 gadiem un neko nedarījusi. Ja pēkšņi šis jautājums šodien ir sāktualizējies, tad mēs kaut kā labticīgi domājam, ka tātad, tas, kas bija pirms tiem 5 gadiem, jau kaut kādā mērā ir noskaidrots. Ja? Bet tas te tiešām arī ir jāskatās ļoti individuāli, tas kopējais profils tam klientam. Ja, ja tas ir nu, tiešām Latvijas rezidents, kas saņem algu un viņam ir skaidri saprotami ienākumi, ja, un viņš, mēs to redzam, varbūt viņš iesniedz, neiesniedz deklarācijas. Tas ir pilnīgi cits riska profils. Ja ir paaugstināta riska arī tā pati privāta persona, ja, kas veic kaut kādu saimniecisku darbību, ja, kā individuālais komersants, kas, tad mēs paskatāmies, ko viņš ir deklarējis. Ja. Nu, tur ir jāpieiet atkal, jāpaskatās no tās riskos bāzētās pieejas un tieši tā jāmēģina saprast, ja, vai ko tur vispār tu gribi ieraudzīt. Ja. Mm-hmm. Ja es varētu protams, piebilst, jā, varbūt nenogulstās tie 5 gadi. Es domāju, tādā parastā gadījumā varbūt arī varētu runāt, ka tiesiskās stabilitātes vārdā 5 gadi ir saprātīgs termiņš, bet es tomēr gribētu teikt, ka tur, kur tie, tā situācija vai informācija, ko iegūst attiecīgi klienta izpētes laikā, liecina par kaut ko nopietnāku, un ja mēs runājam par korupciju, par pārrobežu kukuļdošanu vai kaut kādiem tādiem gadījumiem, es tomēr aicinātu tos 10-12 gadus no pieliktās pūles, jo tas vēstures mantojums ir pārāk smags, lai viņam vienkārši paiet tāpat garām. Un tad es domāju, ka nepavēlt krimināla likums tādu termiņu ir ielicis, un pamanot tādus gadījumus, es teiktu, ka 5 gadi ir plīsu. Ko biznesa par to saka? Es atkārtošu, droši vien, es nezinu, vai tas ir biznesam jautājums, droši vien, tiesības sargiem un juristiem faktiski ir jāsaprot. Mums galvenais interesē ir, nu, lai klients pietiekam ātri tiek pie kredītiem, lai viņš apkalpojās, un tā ir galvenā sāpe. Varbūt mazliet jautrībai par kukuļošanu runājot, nu, viens paziņ joka pēc, lai samaksātu par kaut kafēnīcas rēķinu, tur 9 eiro aizskaitīt draugam, uzrakstīt kukulis maksājumu uzdevumā. Beidzās, protams, tā kā beidzās, un iekūlās, un, nu jā, bet skaidrs, ka nu, tādi sadzīviski jociņi droši vien, ka nav tas priekšmets par ko, nu, kur vajadzētu iedziļināties. Ja? Bet svarīgi ir īstenībā, es saprotu, ka tā droši ir likumi un pamatojumi, kāpēc tā nedrīkst un tā arī nevajag darīt, un es pats arī tā nedaru, bet ir tiešām svarīgi nu, šeit tas, lai tas biznes, kurš tiešām jūtās pārliecināts, ka viņš dara visu kārtīgi pareizi, lai viņš vienkārši ātri apkalpoties, bet kurā brīdī beidzās noilgumu to, tas jautājums ir pie tiesības sargiem. Paldies. Varbūt es drīkstu ātru komentāru. Tas draugs, protams, izskatās, ka viņam dzīvē maz adrenalīna, līdz ar to varbūt, lai viņš meklē citus variants, kā to iegūt, bet es gribētu teikt, ka Nu, tad jāsaka arī ir, ka šī finanšu institūcija, kurā viņš šo te pārskaitījumu veica, nu, arī varbūt ir vērts kaut kādu vairāk mājās palasīt vai pastīties humoristisks raidījums, jo tas nav nopietni. Ja mēs runājam par šādu attieksmi, 9 eiro kukulis, nesmītiniet mani un citus, mēs runājam par to, ka ne tikai banku sektorā vai kādā uzņēmumā, ir veidi, kā pelnīt un kā definēt savas prioritātes. Arī tiesības sargājušām iestādēm ir jādarbojas balstoties uz prioritātēm un
es zinu, ka Laila visticamāk man iebildīs, mums krimināla procesa likumā ir tāds sastais pāns, kas saka krimināla procesa obligātuma princips. Un es esmu lielākā ienaidniece šim principam, jo pirmais pāns savukārt, un parasti pirmais pāns ir svarīgāks par sesto pāntu, saka krimināla procesa ekonomija. Un tas nozīmē, ka tev ir jādara lietas saprātīgi. Nedrīkst koncentrēties uz katru nieku. Ja mēs runājam par nozagtām apakšbiksēm veikalā, tad būtu ļoti nepareizi. Un es savulaik, būdam advokāti, esmu gājis uz obligāto aizstāvību. Tad, kad valsts man ir aicinājusi, tāpēc, kā ir nozagtas zirneviņas un H&M veikalā apakšveļas komplekts. Un tātad valsts ir tērējusi superliels līdzekļus, lai kaut kādu pseido noziedznieku noķertu. Mēs runājam par liela apmēra nodarījumiem, nopietniem noziedzīgu līdzekļu legalizācijas gadījumiem, nevis kukulis 9 eiro, vai kā te bija sanācis manam kolēģim Kārlim, kas SEB banka bija aizturējusi maksājumu par kaut kādu kokteili ar kubu saistītu. Ja? Tas nav nopietni, bet tas ir ļoti vidi bojājoši. Es gribētu teikt, ka mums visiem ir pienākums izturēties gan, protams, ar pietiekamu vieglumu, bet vienlaicīgi liela arī atbildība par to, ka katrs šāds neveiksmīgs gadījums praktiski lej uz nelabvēļu un noziedznieku dzirnavām ūdeni, jo es varu no personīgās pieredzes teikt, tiek ļoti lieli resursi ieguldīti, lai tautu musinātu, maldinātu un teiktu, ka šī lūk ir tā mūsu, kam plānas kultūra tā nav. Nefinanšu izlūkošanas dienas šādu ziņojumu ņems pretīm vēl vairāk. Mēs pasauksim šādu banku un palūksim, lai viņi izskaidro, cik ļoti nopietni un profesionāli viņu atbilstības departaments izprot savus pienākumus. Tā kā, nu, lai viņš pamēģina nākamreiz vēlreiz. Būs atkārtotība. Vils, paldies, jā. Jā, varbūt es gribētu bišķiņu papildināt, un es gribētu mums visiem likt aizdomāties, varbūt nevis tur runāt par likumu burtu vai par visām pārējām lietām, kas ir potenciāli tie rīki, kas varētu veidot šo te kopējo pieeju, un lai mums nesanāktu tā, ka katra banka, respektīvi viena aiziet līdz Jēzus Kristus dzimšanas dienai, otrā skatās tikai pēdējos tur divus vai piecus gadus, un tā tālāk, kas ir tas rīks, kas varētu vienādot šīs te prasības. Un es gribētu atgriezties vēl joprojām pie tas, zini, pārzini savu klientu kaut kādu kopējo platformu, jo šīs ir tas rīks, kas varētu tas prasības vienādot. Ja? Un es zinu, ka mēs debatējam ilgi gan ar Ilzi, gan ar Santu, šeit ir savi par un pret, bet ja mēs nestrādājam par kaut ko kopējo, tad mums ir jāsaprot, kā mēs šīs te atšķirības novienādojam. Ja, jebkurā gadījumā. Risk-based approach nav par prasību vienādošanu. Tieši tāpēc mēs esam dažādi, un tāpēc mums ir tik ļoti diversificēta izpratne un risku vadības kultūra. Tas nevar būt standārta pieeja, visiem dar viens, nekad. Tā ir tieši tas rules-based, no kā mēs cenšamies aiziet, un uz ko mēs šobrīd, es domāju, arī dialogā mudinām visus uzņēmējus saprast. Jūsu katra uzņēmums ir atšķirīgs, un katra banka, kurā jūs bankojaties, ir atšķirīga. Katra valsts ir atšķirīga. Kārlis pieminēja piekto direktīvu. Jā, bet arī tur ir direktīva, nevis regula. Un mērtiecīgi, lai katra valsts pēc sava riska profila arī veidotu savus noteikumus. Bet, Ilze, es gribētu šeit papildināt tev ar vienu. Mēs koncentrējamies uz finanšu sektora pārsvarā, bet iedomājamies, kā subjekti ir vairāki. Ja? Nu, pieņemsim, subjekti ir vairāki. Un pazīsti savu klientu topiku, nu pēc būtības mēs runājam, ja mēs runājam par ēnu ekonomiku, tad tā skar ne tikai bankas vai finanšu sektoru kā tādu, tas arī skar parastos uzņēmumus. Un tas izglītības līmenis vai apzinātības līmenis šiem konkrētiem uzņēmumiem ir pilnīgi savādāks nekā banku sektora. Un tagad, ja mēs skatāmies un mēģinām šo atbilstības kultūru veidot, tad skaidrs, ka tie iegūvi varbūt būs mazāk banku sektors, kur tiešām risk-based approach ir tā galvenā lieta. Bet atbilstoši nu, uzņēmums parastais, ja, kurš varētu tiešām izmantot šo sistēmu un kurām nebūtu jāprāto, vai tas ir 5 gadu un tā tālāk, kurš varētu paļauties uz kaut kādām, uz kaut kādiem instrumentiem, kas viņam varētu veidot
zināmu nu, tādu atbilstības līmeni. Un, protams, tālāk ir jautājums par PVN atmaksām, par ļoti daudzām ar tiešām ar biznesu saistītām lietām. Ja? Jā, protams. Man liekas, ka nevar sajaukt divas dažādas lietas. Ne tikai bankas ir dažādas, un te es Ilzē pievienojos, un cik vajag procentus, arī uzņēmumi ir nenormāli atšķirīgi, un atkarībā no tās biznesas vidas, kurā viņi strādā, riski ir ļoti, ļoti atšķirīgi. Un, kur es varu piekļūt sistēmai, kur ir vieglāk un vienkāršāk pamatlietas par klientu noskaidrot, un tam vajadzētu būt kaut kādā ziņā dažu sekundžu jautājumam pēc iespējas samazinot to slogu, un tur būtu valstī daudz ko darīt, lai nāk pretī padarot savu datu pieejamāku. Un, protams, salākojot to ar datu aizsardzības prasībām, un es ceru, ka tie priekšlikumi drīz arī ieraudzīs likumdevēja gaismu. Bet mēs nevaram aizmirst to, ka katram uzņēmējam ir jāpadomā un jāvērtē ļoti atšķirīgi. Tas ir uzņēmējs, kurš strādā ar augsta riska valstīm, kur ir augsti korupcijas riski, kur ir augsti iespējams, ka tie darījumi būs ļoti interesanti. Viņiem ir pavisam savādāk savu partneri jāpēta nekā tādi, kas ir ar pavisam zema riska vietēji vai citu drošu valstu klientiem. Un pat arī drošai valstī uzreiz zaļo lampiņu nevar ielikt. Tā kā minimālais prasību līmenis jā, maksimāli valsts pretīm nākšana datu pieejamībā, jā, bet individuālā riska pieeja, tas ir, man liekas, nu, tā, ka to vai kā mantru katru dienu atkārtot. Jā, es no savas puses vēl vēlētos arī papildināt, ka tik tiešām, ja uzņēmums strādā nozarē vai ar jurisdikcijām vai sadarbības partneriem, kur pastāv paaugstināts sankciju risks un šī darbība ir regulāra. Tādā principā būtu normāla praksa, ka šādos lielos uzņēmumos sankcija eksperts būtu kā pastāvīgi štata vieta, jo darbs pilnīgi noteikti atrastos. Otrs leņķis, kas ir arī ļoti svarīgs, tad šī risku pārvaldīšana, jo pilnīgā piekrīt Laila ar domu, kad ir uzņēmumi jāsaprot savi riski. Un nevienmēr būs tā, ka finanšu iestāde menedžēs savu klientu riskus, kaut ko darot klientu vietā. Šeit ir, piemēram, kā vienu piemēru var minēt, ka, piemēram, jā, ir uzņēmums, kurš strādā plaši ar valsts un pašvaldību pasūtījumiem, ņemot vērā, ka tur korupcijas risks ir augstāks nekā brīvajā biznesā. Nu, kā minimums, kvalitatīva anti-bribering un corruption politika, kas nosaka standartus, kādā veidā šis uzņēmums piedalās visos konkursos, kad kukuļus nedod, nekādā veidā neveicina un tā tālāk. Protams, tā arī būtu tā labā praksa, teiksim, ko arī finanšu institūcijas sagaidīt no saviem klientiem viņu risku pārvaldībā, jo pretējā gadījumā tagad monitorēt klientu darījumus, teiksim, katru reizi, ka notiek kaut kāda liela iepirkuma, kur mēs kā parasti zinām, vienmēr nāk kopā ar lielāku vai mazāku skandālu par to, ka kāds kaut kā ir ne tā piedalījies konkursā, lai šādu risku, teicu, mazināt, un tas ir tās par šo atbilstības kultūru, atkal jau tas, ko minēja arī Zlata, ka nu, mēs sagaidām, ka, teicu, ka tā biznesa vide arī mainīsies, un ne jau tikai tā, ka tur komisija vai finanšu izlūkošanas dienas vai bankas ir pie vainas, ka tas tā viss notiek galīgi, nē. Mēs vienkārši nevaram uz to vienkārši vienaldzīgi noskatīties, un mums ir likuma pienākums kaut ko ar to arī darīt. Ne? Ja var vienu mazu piezīmi, man nāk prātā viena alegorija par ziņnešiem. Un, manuprāt, kaut kādā ziņā uzņēmējs, protams, ir par sevi atbildīgs, visu risku vadība, bet tas, ko uzņēmējiem vajadzētu iemācīties, ka tajos gadījumos, kad nāk ziņneses, vai tā ir finanšu iestāde, vai tā ir valsts iestāde, un par kaut ko saka, nevajag tam ziņnesim nocirst galvu, un aicināt kādu, kurš tikai lai medu ausīs un saka, cik tu labs. Nu, tā var iekulties lielās nepatikšanās un don't kill the messenger, tas ir vismaz 2000 gadus vecs teiciens. Es pat atradu vēsturē, no kurienes tas nāk. Tas ir tad, kad Armēnija vēl bija liela karaļvalsts pirms mūsu ēras un šim Armēnijas karalim nāca ziņneši, kuri teica, ka Romas imperators plāno viņus iekarot, viņš šo ziņnesi nogalināja un nākamo arī. Un, protams, vairs neviens neuzdrošinājās viņam neko teikt. Un beidzās ar to, ka Armēnijas karaļvalsts vairs nav karaļvalsts. Un viņi bija spiesti arī tajā laikā pakļauties Romas impērijai. Nu, tur tā alegorija nenogaliniet ziņnešus, kur jums saka, ka ir problēmas, kuras vajag risināt. Tad varbūt slauku disko, vairs nebūs slauku disko. Bet, ja es drīkstu arī mazliet komentāru, man šausmīgi labi liekas sasaucās kopā tas tagad arī ir dažādi veidā NVO pienākumiem godprātīgi izturēties pret saviem uzdevumiem.
Piedod, Jāni, ka es mazliet konfrontēšu tevi, bet es atceros 17. Gadā, jūs sistē, LTRK bija izveidoja alternatīvu risku novērtējumu tam, ko taisīja valsts, un norādīja, ka viss mums ir labi, mums kārtībā, mums nav nekāda liela finanšu riski, un kādas AML jums pārkāpumi, viss ir normāli. Pagāja pusgads, un mēs sapratām, ka mums ir ļoti nopietni pārkāpumi un ļoti nopietnas problēmas. Tagad, kad mēs neesam vairs gatavi nogalināt to messengeri, ja? Un tagad, kad mēs esam skaidri sapratuši, ka patiesībā tā ir realitāte, mums bija jāsakārto savu iekšienu, tagad ir uzdevums arī dažādu veidu uzņēmēju pārstāvošām asociācijām skaidri un gaiši norādīt. Tas, ko teica Uldis, tas ir jautājums par uzņēmumu veselību. Un ja katru rītu ir jātīra zobi, tad tas ir jādara tādēļ, lai neiet pie zobārsta. Katram šim uzņēmējam, kurš saka, ka man kaut kas nepatīk no tā, kas tagad tiek darīts attiecībā pret mani, un es labāk iešu tur, kur man neliek tīrīt zobus, vajadzētu ļoti skaidri pastīties spogulī un padomāt varbūt, ka tā dejošana nesanāk. Nevis tāpēc, ka tev ir veca reputācija, bet tāpēc, ka tev mutis mirt. Un tāpēc varbūt ir vērts vēlreiz uzņēmumu pārstāvošām asociācijām skaidri un gaiši apzināties, kādas ir tās prasības. Kas ir tas, ko mēs sagaidām? Neveidot nepareizu komunikāciju. Mēs visi no tā ciešam kā valsts. Tas būtu ļoti svarīgi, lai būtu atbildība visos līmeņos. Okay, super. Mums ir palikušas 9 minūtes. Jautājums saraksts pildās pārsteidzošā tempā. Bet mums būtu viens lūgums. 10 minūtes būs konkrēti jautājumi un kompaktas atbildes. Es drīzāk jā vai nē, parasti atbildēt ir diezgan grūti, bet teiksim, sāksim piemēram ar to, ka OK, regulātora viedoklis, ko darīt ar klientu? 9 eiro maksājums kukulis. Ko darīt ar klientu? Slēgt? Nē. Kaunināt? Nē, protams, ka neslēgt un arī neziņot, nepiesārņot ēteru. Protams, pateikt klientam, lai nākošais izvairās no tāda adrenalīna meklēšanas. OK, ja viņš atkārto? Nu, jautājums, ja viņš atkārto tos pašus 9 eiro, nu tad nu, tiešām super. Mēģināt iestāstīt, ka tā nav labā praksa. Okay. Ja? Un nu, tad trešā reize droši vien vairs nebūs. Uh-huh. Nākošais jautājums arī Sants, tu esi ļoti populāri, vienkārši jautājumi vienkārši birst. Gadījums no dzīves pensionāra konta 80 tūkstoši apgalvo uzkrājums visu mūžu laikā. Cik tālu mēs tajā mūžu atpakaļ ejam un vai mēs uzskatām pensionus 80 tūkstoši un ja nav nekādas citas aizdomīgas pazīmes, ko mēs darām? Ticam uz vārdu. 11. Gads un nulles deklarācija. Ticam uz vārdu. OK, labi. Jautājums Lailai. Vai mēs neplānojam pārskatīt AML likumā norādīto patieso labumu guvēja definīciju, jo pēc būtības nedod rezultātu un korupcijas izskaušanai pēc būtības, bet noslogo banku ar liekiem pepiem, kas bankai ir jābauda? Nē, mēs nemainīsim definīciju. Vēl kādu laiku pavisam noteikti. Tad, kad mums ziņneses FID izskatā teiks, ka risku profils ir būtiski mainījies, tad mēs varēsim atgriezties pie definīcijām. Pašreizajā mirklī es neredzu nekādu faktos vai pētījumos balstītu pamatu skriet un kaut ko likumdevējiem prasīt mainīt. OK. Liels paldies par skaidru atbildi. Nākošais jautājums ir... Un tas šagadījumā, manuprāt, iet kontekstā ar to, ka ar klientu tiek pārtraukta sadarbība, proti iezīmēs jaunu tendenci, ka banka uzsaka sadarbību klientam, vienlaicīgi prasa hipotekārā līguma ģimenes mājas iegādi, acīm redzot pārtraukšanu pirms termiņa atmaksu. Kāds, teiksim, būtu, piemēram, viedoklis, ko darīt gadījumos, ja ir klients, kuram ir kaut kādas saistības pret banku, vienlaicīgi kaut kādu iemeslu dēļ prezumēja pamatot, banka nonāks līdz situācijai, kad ar šo klientu sadarbību ir pārtraucama, jo vai, nu, teiksim, pilnīgi nav iespējams veikt izpēti likumā noteiktos gadījumos, bet vienlaicīgi klientiem kredīta saistības. Un, nu, piemēram, tādas kā, piemēram, ģimenes māja. Ko, teiksim, kas būtu regulātori ieskatā, kas būtu izlūkošanas dienas ieskatā tā samērīgā riskos balstītā pieeja, kā šādos gadījumos rīkoties?
Nu, es gribētu teikt, ka te visticamāk arī nebūs viena unikāla recepte šādos gadījumos, un tur ir jāskatās, ja banka pirms tam ar šo klientu ir strādājis, tad ir jautājums, kāpēc ir vispār situācija šobrīd tāda, ka kas ir tie jaunie fakti, kas ir šobrīd uz galda, kas liek pieņemt šādu lēmumu, bet lēmums pirms iespējams kāda laika bija izdot hipotekāro kredītu un kā saka, ieiet ilgtermiņa attiecībās ar šo klientu. Tad ir jāvērtē, kas ir šie papildus aspekti, šie papildus fakti, un ja tur tiešām ir kaut kas atklājies tieši tagad nodarījums tajā laikā, kamēr ir šīs attiecības, tad protams, ir jāsaprot, kā gan, ko nosaka pats hipotekārais līgums, kādas ir šīs tiesības abām pusēm par kaut ko vienoties, kādas tiesības ir bankai, prasīt tūlītēju kredītdzēšanu, ja? Protams, jautājums, cik nu, kādā veidā to tīri praktiski ir iespējams īstenot, ja? Jo nu, atkal tad te ir tikai konkrēts piemērs. Mm-hmm. Ja tas ir bijis kaut kāds noziedzīgs nodarījums tur pēdējā gada laikā, nu visticamāk, un sevišķi, ja tur vēl ir notiesājošs spriedums, nu visticamāk to pārkreditēt uz citu kredītiestādi, tas nebūs iespējams. Tas nodīmē ir jāieliek, un es domāju, tu arī zini, ka ir iespējams vienoties par vienkāršu kredīta, turpināt kredīta dzēšanu. Kā vienīgo pakalpojumu. Kā vienīgo pakalpojumu, ko banka piedāvā šim klientam. Ok, skaidrs, paldies. Es varbūt ātru komentāru tikai gribētu norādīt, ka protams, ka šeit visticamāk varētu būt pamatotas bankas bažas, tad, ja mēs runājam par naudas līdzekļu izcelsmi, ar ko tiek sekts šis kredīts. Ja nu gadījumā mēs tiešām redzam, ka tur ir kaut kāda problemātika un pēkšņi konkrētā privāta persona sāk gūt ienākumus tādā veidā, kas bankai liekas aizdomīgi, tad, protams, es nedomāju, ka tā būtu pareiza pieeja, ka banka turpinātu apkalpot šādu klientu, bet pārsvarā gadījumos mēs tomēr runājam par to, ka bankai būtu atbildīgi jāizturās, piekrīt Santai, pret to, ka AML prasības, piemēram, tāpēc, ka nevar kādu dokumentu dabūt, nav pamats, lai pārtraukt visu sadarbību. Finanšu izlūkošanas dienestu, tas vien, ka kāds nevar dabūt kādu papīru, lai apliecinātu padziļinātās izpētes, teiksim, laikā nepieciešamo informāciju, nebūs pamats, lai mēs sūtītu tālāk tiesību sargājušām iestādēm ziņojumu par to, ka ir noticis noziedzīgs nodarījums. Super, paldies. Santa, divi jautājumi vienā jautājumā atkal ir tā, ka laiks ir ierobežots. Pirmā lieta, pie mums ir tikai divas maksājuma iestādes Lietuvā liels skaits. Vai mēs, teiksim, neesam pārcensušies ar to, ka mēs neaicinām viņus tikpat plaši, kā to dara mūsu kaimiņu valsts? Tas ir viena lieta. Un otra lieta, vai pieskatīšana un sodīšana arī attiecas uz maksājuma iestādēm, jo pēc bankām ir dzirdēts, pa maksājuma iestādēm nav dzirdēts. Jā, savulaik mums bija ļoti daudz maksājuma iestādes, un tieši tāpēc, ka uzraugs piegāja pietiekoši arī kā saka, pārbaudot to, kas notiek šajās maksājuma iestādēs, viena daļa pārtrauca darbību, un es gribētu teikt, ka nav tā, ka mēs īpaši kaut ko gribam vai negribam. Mēs radām, man liekas, konkurētspējīgu vidi, lai jebkura vai banka vai maksājuma iestāde no AML prasību viedokļa spētu šeit biznesu veidot. Un te gan ir jāatzīst, ka mums nav tikai divas maksājuma iestādes, mums ir krietni vairāk maksājuma iestādes, bet jāsaka arī tas, ka pēdējais sektorālais riska novērtējums norāda uz to, ka nu, maksājuma iestādes joprojām mums ir paaugstināta riska zona un mums ir jāsaprot, kā mēs šo risku vadam. Ja? Un mums ir jāsaprot, kādā veidā šīs maksājuma iestādes saprot un izzina savus klientus. Un teiksim, nevienmēr tas, ko dara mūsu kaimiņi, ir tas, kas ceļ un uzlabo reputāciju. Es domāju, ka mēs esam paņēmuši labāko, kas ir šobrīd, un esam atvērti visiem tiem, kas grib un godīgi biznesu šeit attīstīt. Ok, super. Pēdējais jautājums, mēs tiešām vienkārši fiziski vairāk nepaspēsim. Kā liekas regulātoram, un arī skaitā FIDam, un arī lailīsnība jautājums, vai likums subjektiem būtu jāpieskat arī valsts institūciju veiktie darījumi kontos. Šeit, es domāju, tam valsts institūcijām tiek domāts valsts iestādes, pašvaldības iestādes un tā tālāk un tā joprojām. Ir jāpieskat, nav jāpieskat, vai tur ir nevainības prezumpcija tā kā visu laiku. Es varbūt vienā teikumā no tiesības sargājušu viedokļa skatu punktu nav nozīmes, kas veic darījumu
ja tur ir aizdomas par noziedzīgu nodarījumu, tad ir jāveic. Tas, kas ir jādara, ko prasa likums. Okay. Neatkarīgi no valsts institūcijām. Es arī pilnīgi piekrītu. Jautājums ir atšķirīgs tikai tajā, kurš būs tas ziņojuma saņēmējs. Ja mēs runājam par noziedzīgu līdzekļu legalizāciju, protams, visticamāk, valsts budžeta nauda nav noziedzīga līdzekļa. Līdz ar to neziņojam finanšu izlūkošanas dienestam, ziņojam par tiešo vai nu valsts policijai vai korupcijas novēršanas apkarošanas birojām vai kādai citai iestādē. Bet, protams, ka ir jāpieskat. Jā, protams, piekrīt, jā. Arī piekrīt. Ok, un tagad pavisam pēdējā remarka. Tad, mēs visu laiku nepārtraukt runājam un atkārtojam frāzi uz riskos balstītu pieeju, riskos balstītu pieeju. Vai mēs varam pieņemt, ka pēc būtības tas, ko tas nozīmē to, ka mēs visus klientus nevērtējam vienādi pēc viena standarta, pēc principa one size doesn't fit all. Un tas tieši tur arī nosaka, ka tiek pieļauta fleksibilitāte attiecībā pret to pašu, piemēram, 135. FKTK noteikumu piemērošanu, balsoties konkrētam klientam konkrēti piemītošu risku. Pilnīgi noteikti, un es vēl gribētu papildināt, ja mēs runājam par konkrētām lietām, kas vēl ir jāiet uz priekšu un jādara, tad, lai labāk ieviestu šo risokos bāzētu pieeju, arī 135. Slavenie noteikumi šobrīd ir plānots tos mainīt, paaugstinot tos saucamos grīdas līmeņus, ja, un paceļot tomēr arī to, ka nu, negluži varbūt tur pār 10 000 ir kaut kāda ekspozīcija, kas te uzreiz indicē augstu risku. Mēs mēģināsim skatīties atkarībā no tā, kur tiešām varētu būt, un lai tie saucamie nevainīgie pensionāri un vēl kādi nekristu iekšā tajā sietā. Ja? Un tas ļautu tomēr bankām daudz, daudz labāk ievies šo riskos bāzētu. Es domāju, ka arī rokas grāmatas papildināšana, kas ir nāk kopā ar šiem 135. Noteikumiem, arī kaut kāds pastāvīgs process, kur tiks laika gaita apaudzēts ar papildus piemēriem tieši praktiskai riskos balstītai šo te noteikumu ieviešanai. Tieši tā. Viss, un tad sarunas noslēgumā man ir viens jautājums, pie diskusijas dalībniekiem, ņemot vērā, ko mēs esam pārunājuši, kāda ir situācija, kā mēs viņu redzam, kas būtu tā viena lieta, ko jūs uzskatāt, ko vajadz, tagad mēs beigsim, mēs noteikti vēl atvedīsimies, padzversim kopā kafiju, noteikti vēl parunāsimies, un tad mēs iesim katrs darīt savas darbas lietas. Kas būtu tā viena lieta, ko jūs domājat, kas jums būtu jāaizdara, atgriežoties atpakaļ darbā, virzienā, lai veicinātu šo attīstības kultūru, AML standarts un tā tālāk un tā joprojām. Viena konkrēta praktiska lieta. Nevis piemērot risk-based approach, tas, bet kaut ko vienu konkrētu praktisku katram. Man bija sākumā citas domas, bet es beigās sapratu, noskatoties Lats prezentāciju. Tā varbūt nebūs tieši mans darbs, manai kolēģei gan, bet novest līdz galam ekonomiskās tiesas izveidošanu un panākt, ka tur tiešām ir kvalitatīva tiesneša un viņi strādā ar pilnu jautu tajā dienā, kad viņi iegūs mandātu. Nu, tu zini, kā uzdot mani jautājumu, ko es plānoju darīt, tas ir tā kā atvērt noāsta kaut kādu šķirsti, kurā ir satilpinājušies visi iespējami dzīvnieciņi. Es gribētu teikt, ka viena no lietām, ko man ļoti gribētos izdarīt, beidzot pabeigt dažu likvidējumo banku aizdomīgu klientu izvērtēšanu, lai mēs beidzot varam ķerties pie tām lietām, kas patiešām ir svarīgas Latvijā šobrīd. Mēģināt identificēt aizdomīgas darījumus korupcijas jomā, nodokļu izvairīšanās jomā, ēnu ekonomikas apkarošanā. Tās ir būtiskākas lietas, un šobrīd mūsu visu acis tiek aizpūstas ar miglu, kas ir patiesībā mazsvarīga un pagātne. Gribētos sākt domāt par nākotni, nevis vēsturi. Būtiskuma princips. Super, paldies. Santa? Nu, droši vien aiziet atpakaļ un šobrīd uztaisīt vienu starp rezultātu sanāksmi ar mūsu pārbaudes grupām, kas atrodas kredītiestādēs, un mēģināt saprast, kāda ir viņa izpratne par konstatēto. Un riskos balstīt pieeju pārbaudžu veikšanā. Tieši tā. Super, paldies, Lata. Jā, nu es, no mana viedokļa, es domāju, ka no mana viedokļa, es domāju, ka ārvalstu investoru padomēji ir jāturpina būt tas konstruktīvais sadarbības partners visām organizācijām un jāstrādā tiešām, lai mēs kopā redzētu to way forward. Ja? Un mazāk tiešām koncentrētos uz to pagātni, bet vairāk skatītos, ko mēs varam darīt, lai atbilstības kultūra iedzīvotos. Jāni. Man laikam viss vienkāršāk. Man Znotiņas kundze deva ļoti skaidru rīkojumu. Un, tā,
par ne, bet nopietni runājot, mums patiešām mēs arī savās, mums beidzās šogad mūsu stratēģijas iepriekšējais posms, līdz decembrim viņš vēl ir, un jaunajā stratēģijā mēs faktiski esam, nu arī pārdomājot iepriekšējo procesu, sapratuši, ka ir ļoti svarīgi, lai publiskajā telpā ir pēc iespējas vairāk, nu, tā kā datos, pētniecība, analītikā balstītas diskusijas un mazāk ir, nu, tāda lēmuma no revolucionārās pārliecības vai, nu, vai kaut kāda pseido pētījuma vai tam līdzīgi. Un šajā sakarā mums arī stratēģijas projektā ir iezīmēts, ka mēs gribam izveidot spēcīgu, nu, tādu ekonomikas domnīcu, atvēlēt tam finansējumu ar spēcīgu retkolēģiju, un faktiski tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam jau pārņēmuši no Citadeles šo Citadeles indeksu, kas mums liekas ļoti labs, nu tāds mērījums, kas parāda, bet būs vēl un vēl, un es saprotu, ka mums tas process vienkārši ir nu, jāpātina un jāforsē, lai mums visiem taiskaitā kamerā ir pieejama, tiksim, pilnvērtīga data un informācija, uz kuru balstīt lēmumus. Nu tā kā tas, jā, tas no manas puses. Paldies. Super, panelisti, liels jums paldies par jūsu, manuprāt, ļoti konstruktīvajām skaidrām atbildēm. Jautājums saraksts tur joprojām turpināja augt, bet tā mēs te varētu vēl līdz dienas beigām, un es domāju, ka arī rītdienai jautājumi pietikt. Vēl vienies liels paldies, par, ka jūs atradāt laiku, un paldies par atbildēm, paldies par komentāriem, un Sanit, dažas noslēguma vārdus. Vispirms liels paldies visiem diskusijas dalībniekiem, paldies par šīm saturīgajām prezentācijām, un es domāju, ka tas, ko es noteikti gribētu šeit akcentēt, būs tie daži vārdi, kas izskanēja daudzas reizes, un es domāju, par kuriem mēs esam absolūti vienisprāt. Un tie ir sadarbība, tas ir dialogs, un jebkurā gadījumā tā ir apusēja vai daudzpusēja sapratne, jo pēc būtības jau, lai nodrošinātu šo līdzvērtīgumu, lai nodrošinātu samērīgumu, riskos balstītu pieeja, tas ir tas pamats. Un riskos balstītu pieeja jau veido cilvēku. Mums ir jāspēj paskatīties uz lietu kopumu, mums ir jāspēj tās analizēt, mums ir jāspēj tiešām saprast, kas ir būtiski un kas nav būtiski. Izskanēja jautājums par, vai arī, teiksim, priekšlikums vai uzstādījums par konsultē vispirms, un es domāju, ka tas arī ir tas ceļš uz dialogu. Tas ir ceļš mums pašiem saprast, ko mums vajag katram mācīties, ko mums vajag saprast labāk, kā jaunajā ietvarā darbināt, lai varētu paskaidrot arī saviem klientiem, jo bieži vien tā mūsu nespēja paskaidrot arī rada kaut kādu pretdarbību vai nesapratni. Tā kā es domāju, katrs sāksim ar sevi, sapratīsim, kādā veidā mēs varam varbūt tiešām strādāt ar saviem darbiniekiem un visādā ziņā noteikti vairot šo izpratni. Tad vēl, es domāju, ļoti svarīga lieta, kas šeit izskanēja, ir faktiski pagātnes nevērtēšana ar šodienas acīm. Jo vienmēr jau ir tas ļoti lielais vilinājums. Šodien mēs daudzas lietas redzam daudz skaidrāk, un pagātnē ļoti iespējams, ja mēs skatītos ar šodienas acīm, mēs būtu izdarījuši savādāk, bet tāpēc jau ir tas skaistums, ka tu nevar mainīt, varbūt, pagātnes notikums, bet noteikti tu vari izglītoties un vari faktiski kaut kā iedvesmoties un vari mācīties no tā, kas ir noticis pagātnē. Tāpēc, protams, es domāju, ka šobrīd, teiksim, vienu lapu mēģinam izstrādāt un aizvērt, un nākošo lapu mēs atveram. Un visu beidzot, man ļoti patika arī tā ideja par to, ka atbilstības kultūra veidojās gadiem, un tu nevari no šodien iesētas sēklas jau uzreiz plūkt augļus. Bet es domāju, ka šeit mēs ļoti daudz tiešām runājam par, teiksim, tā dialogu atkal jau un par sadarbību, un es domāju, ka šeit viennozīmīgi ir pareizie cilvēki, lai kopā strādātu un lai veidotu šo mūsu atbilstības kultūru un lai strādātu pie mūsu Latvijas tautsaimniecības izaugsmes. Paldies visiem par dalību, un tiešām es domāju, ka šī noteikti nav mūsu pēdējā saruna par šo tematu. Paldies! Paldies.